Jā, Tu tik izziņots vienā dienā ar metro būmeni. Jā. Wow, beidzot. Viņš bija, nu, nomiris šeit un apglabāts šeit netālu. Arī. Es tevi smaidu. Nē, nē, nu, nekas jau tur arī tāds. Jā, jā, protams. Beidzot, latvieši var nekašķēties ar krieviem, krievi var nekašķēties ar latviešu. Nu, Latvijā, Latvijas teritorijā dzīvojošie. Es biju kritisks, piekasīgs, pedantisks, un tas, protams, to visu salēnina. Ja būtu kaut kāds bīvs, riktīgais. Mik Mīl tagad kaut ko pateica Dreikam, jā? Tā, nefilmē? O, tagad filmē. Man nenormāls prieks, ka tu esi šeit ciemos. Tas ir Gustavo Arsta Rulsmirus. Un pats galvenais labs cilvēks, izcils reperis. Un pats pa sevi tu vēl šodien izstāstīsi. Paldies, ka tu ieradies. Paldies. Šis ir ļoti neērts mirklis, kad mēs pārslēdzamies, tad... Tā, nefilmē? O, tagad filmē. It kā liekas, tā saruna ir savādāk. Es gribētu mēģināt tomēr saglabāt to, it kā mēs ar tevi sarunātos, it kā kameras būtu un mikrofoni būtu izslēgti. Ok. Jā. Tad mēs varam sākt no tā, ko tu stāstīji tikko, ka jūs esat tikko sākuši. Šī kura epizode jums? Piektā. Piektā. Jā, bet izlaistas ir trīs. Jā. Sanāk, tad, kad būs izlaista šī, būs izlaistas piecas. Jā. Mēs palaidām piekto epizodi. Jā. Jūs to visu dzirdat un pēc tam redzēsiet YouTube. Un pats svarīgākais sākt ar darīšanu. Varbūt tu vari tieši izstāstīt, uzreiz lecam pie jautājumiem, kurā gadā tu sāki? Kurā gadā tu sāki? Tu vari tagad ar mūziku atcerēties, nodarboties? Kad tu ierakstīji pirmo dziesmu? Jā? Kurš tas gads bija? 96. Jā, un visticamāk, ka tev arī bija tā, ka tu nedomā tā, vajag konceptu, vajag ideju, vajag beatu, vajag ko... Nē, tu no sākuma uztaisīji, pēc tam paklausies. Nu, zikā, mēs pirmkārtām mēs bijām kolektīvs. Tas bija kolektīvs fakt kopā ar Ozoli, ja, Čižiku un Jāni. Un, nu jā, un es pat neatceros to momentu, kā mēs nonācām līdz tam pirmam ierakstam. Vienkārši kāds no grupas sarunāja vai noorganizēja, un mēs nu, tā kā gājām un to darījām. Bet nebija. Es nepalaidīšu to dziesmu, jo nav gatavs tur vāks. Mēs tad vispār tajā laikā mēs vispār nezinājām neko, nekā palaist, neko. Tas bija vienkārši paklausīties sevi, kā tas skan ierakstā. 96. Gads. Jā. Bet man bija 5 gadi. Ok. Tu saproti? Jā. Nu, man arī tad bija 5 gadi. Ja mēs runājam par pārdzimšanu, tad jā. Mīnus 5. Jā, man bija 18. Tad. Tev bija 18. Jā. Reizī. Es runāšu šobrīd kā fanboy, jo es palaidu to, teiksim, hype ap tevi 2004. Es domāju, ka dēļ kaut kādas, nu, ne gluži valodas barjeras, bet man pielica 2010. Gads. Jā, es pagaidām mēģinu saprast, cik tuvu mikrofonu. Vispār, cik kā gribi, galvenais. Jā, viņš ņem. Nu, varīt kā tuvāk. Ok. Jā. Un es biju palaidzis, bet atskatoties atpakaļ un redzot kaut kādus gan video, gan bildes, gan kā runā, kā cilvēki zina visu dziesmu vārdus, ka liekas tas hypes ap tavu vārdu tajā laikā bija nenormāls. Vai tu tagad... Vai pirmais jautājums, vai tu tajā laikā to jūti, un tu vari pateikt, nu jā, tajā laikā bija tas kaut kas traks. Un vai tu atceries tos laikus ar kaut kādu nostaļģiju, ar prieku, ar kādām emocijām tu atceries? Nu, paņemsim. Tu šobrīd par kuru laiku konkrēt? Es runāju par 2002, 3, 4, 5. Tavā karjerā dažādā. Nu, tas bija pretrunīgs laiks. Daudzējādā ziņā, vispār tas 2000. Sākumā bija pretrunīgs laiks tādā ziņā, ka tā popularitāte arvien auga. Savukārt finansiālās stabilitātes nebija kā tādas. Ja? Un tas rada tādu baigo spriedzi un konfliktu. Nu, šobrīd atskatoties, es to varu secināt. Ja? Tāpēc, ka no vienas puses saproti, ka rekur nonāca kaut kādā uzmanības epicentrā un cilvēki kaut kādā veidā uz tevi rēģē, bet paralēli kaut kur dziļumā ir tā doma un ir kaut kāds tas priekšstats, ka ja tu nonāc tur, nu kaut kā arī dzīves apstākļiem būtu jāpamainās, jā. Bet tas nenotiek. Un šis ir tas kaut kāds tāds, kā krieviski saka, razdraj, ja, kurš vienkārši bišķi to apziņu, nu tā, plēža gabalos un neļauj normāli funkcionēt tajā brīdī. Ko, nu, ar ko tas beidzās? Tas beidzās to, ka
ka kaut kādā posmā, nu tieši tad man nebija īsti, nevienmēr bija komfortabli, ja man kaut kur atpazina. Tāpēc, ka es vēl dīloju ar sevi, es vēl mēģinu kaut kā sevi stabilizēt tādā patstāvīgā darbībā. Jā, jā. Un ko nozīmē dīlo ar sevi? Tātad, tu, mēs runājam par to disonansu, jā, ka tev gribētos, ka tev finansiāli esi neatkarīgāks. Tas ir viens no aspektiem. Nu, principā, mēs ieejot tajā muzikālajā darbībā, pirmām kārtām nebija ne man, man liekas, ne arī... Es nevaru teikt par visiem, bet man tā šķiet maniem līdzcilvēkiem, kas tajā laikā bija, ka mēs iegājām kopā ar Ozolu Čižiku, mums jau nebija neizpratnes un nebija arī tās kultūras, zin, apsēsties un kādu iztaujāt tā, kā šeit notiek, kur mēs varam uzrauties, kādas varbūt lažas. Mēs vienkārši darījām, kā mēs to sapratām un jutām. Un tur, protams, bija ļoti nu, daudz nezināšanas, mēs bijām mācību procesā visu laiku. Un kaut tad, kādu piemēru var izstāstīt nu, par koncertu organizēšanu? Pieņemsim, nu, pieņemsim tas spilgtākais piemērs jau viens no pirmajiem, ka mēs izdevām Fact albumu. Mēs bijām parakstījuši līgumu 97. Gadā, ja es nemaldos 97. Gada kaut kad sākumā ar Anamari Records. Tā bija jauna mūzikas izdevniecība, kas tā kā fokusējās uz kaut kādiem jauniem, tam laikam spilgtiem izpildītājiem. Man liekas, pirmie, kas tika parakstīti, bijām mēs, grupa Satelaids bija vēl kāds tur. Ja? Un, nu, lūk, mums ir līgums, bet līguma man liekas, ka visam tur jāsāk notikt, ar kur albums, tagad tur klips, tagad būs koncerti. Nu, rezultātā mēs ierakstījām albumu, kā mums teica, nu, ka pirmām kārtām, jācita apakaļ izdevumi, tad jūs varēsiet kaut ko dabūt. Nu, kaut kādu tur procentiņu. Ok, jo pirms tam par albumu ierakstu maksāja viņi labels. Jā, jā. Nu, tā kāds parasti arī notiek, okay. Jā. Nu, skaidrs, ka mums nebija tad tādas pieejas, mēs vēl tad puikas bijām un nebija īsti izpratni par to, kā tad mēs vispār to varam izkontrolēt. Kurā brīdī, tad mēs jau nezinām. Viņi var saražot, cik viņi grib. Jā. Vai ne? Nu, tā arī mēs neko no tā albuma nedabūjām. Nekad. Nu, es arī nezinu, es arī negalvoju šobrīd, ka tas tika pārdots kaut kādā tur baigā tirāžā, bet nu jebkurā gadījumā kaut kāda atpazīstamība jums ir. Nu jā, jā, atpazīstamība ir, nu, un restī, un šitādi te momenti, viņi jau bija daudz, pēc tam rekur mēs sapratām, ka mēs pēc pāris gadiem tur sākās konflikts situācijas, mēs neturpinājām to līgumu ar Anamari Records, un tagad mēs sākam, uzsākam patstāvīgu darbību. Ozols, mužīgais tāds Haslers, Jaguršie vienkārši bliež, nu, viņam ir tiešām organizatorisks spējs, kopš tā laika viņš vienkārši ir tāds bliezējs lokomotors. Jā, jā, jā. Nu, es savukārt biju tāds lēnāks tajā visā. Man bija sajūta, ka man ir jānodarbojas tā kā ar muzonu un ar tām pārējām lietām, nu, es biju ļoti lēns un inerts. Un, teiksim, kaut vai šī... Un tā inerts un lēnums bija no nezināšanas, no nemācēšanas. Lēns... Lēmumu pieņemšanas ziņā? Jā, jā. Bet nu, tu esi absolūti labākais liricists Latvijas vēsturē, tieši repā. Paldies. Es nezinu, tur varbūt par rakstniekiem mēs varam... tur, jā. Es negribu nevienu aizvainot, bet manuprāt, tas ir pilnīgi atklāti. Tu esi... Nu, tas ir manuprāt. Jā. Es domāju, forši. Ka daudz ir man prieks būtu tavā topā. Jo tā kā... Paldies, jo es domāju, tu esi daudzu cilvēku topā, varbūt pat vairākumu. Mm. Es domāju, tā kā tu liki tos vārdus, tāpēc arī gribu pajautāt, nu, tad no kurienes tu dabū, kādas čakras vērās vaļā, bet par to mēs vēl parunāsim. Jā, par to par. Kas interesanti būs šodienas auditorija, jo tu repā tūlīt būs jau 30 gadi, kad repā pēc 30 gadiem ir 30 gadi. Mūsdienu auditorija. Mūsdienu māksliniekiem, kas sāk izdot tikai dziesmas, jau pirms tam vēl bija SoundCloud, tagad vispār easy var tikt iTunes un Spotify. Kā izdot mūziku un kļūt populāram pirms interneta ērā? Jo 96. gadā, 97. gadā vēl ne katrā mājā bija internets. Nu, diezgan tālu ne katrā mājā. Nu, mūsu tā laika, tas pirmais solis bija tas, ko es tev tikko izstāstīju, kā reiz grupas ietvaros mums bija. Mēs bijām zem leibla, ja, izdevniecības, kura tad arī kaut kādā veidā rūpējās
arī par atpazīstamību. Kā jums likās, kādi tie ir to sori? Tas ir klips. Jā, tad klips tiek muzikālā kanālā un par jums dzird, jo tā ir iespēja tikt visos. Es domāju, tur bija, tas ir viens no, tas ir viens jā. No klips, tas ir viens tāds solis, viens aspekts. Nu, protams, ka mēs tajā laikā vēl reku piedalījāmies kaut kādos tādos festivālos, konkursos, pieņemsim Liepājas Dzintars, ja, kur mēs, nu, iestartējām ar ļoti tādu bravūrīgu huligānisku attieksmi, nu, kas atstāja arī iespaidus kaut kādā auditorijā. Mēs tur neieguvām nekādas balvas, un tieši tas mūsos radīja kaut kādu tādu draivu izteikties par visu, kas mums likās ir negodīgi un, jā, un tā tālāk. Nu, pieņemsim šādi gadījumi, tad tur... man liekas, ka tajā laikā arī tur bija kādi momenti, ka mums jautāja, nu, vajag, lai avīze kaut ko uzraksta, un tāpēc vajag kaut kādas ziņas. Un tad es atceros, ka bija kaut kāds viens moments, ka Čižiks nāca klajā, nu, vienkārši reku uzrakstiet, ka tur kaut kāda fane ir uztetuvējusi fakta, pieņemsim kaut ko. Un es neatceros, kā tās. Es atceros, ka konkrēti dažas ziņas bija tādas, ka, nu, viņas vienkārši tika izzīstas no pirksta, un tas tika uzrakstīts. Un es domāju, kas arī jāmāk. Iespējams, jā. Nu, kā reiz Čižiks to mācēja tajā laikā. Jums tas ir tāds perfekts kombo bija. Tu bija organizators Ozols ar enerģiju, bija tu tāds ar lirikām un tas, kas varēja iedzelt tieši klausītājos un Čižiks. Es pareizi minu. Un Čižiks, man liekas, ka Ozols arī bija tas ne tikai organizatoriskais aspekts, bet arī ļoti spilgts, nu, tā kā vizuāls tēls. Ā, vizuāls jā, nu, jā, kas bija, nu, vienmēr spilgtākais. Un Čižiks savukārt, es domāju, pirmām kārtām bija muzikālākais no mums visiem, tāpēc, ka viņam, nu, principā, bija vislabākā dzirde un mūzikas tā kā kompozīcijas izpratne kopš seniem laikiem. Ne tikai runājot par hip-hopu, bet vispār par mūziku. Un viņam arī bija vienmēr, nu, ļoti neordinārs tāds skatu punkts salīdzinot ar mums. Jo mēs tā kā urbām iekšā tajā hip-hopā un dzīvojāmies tā stereotipos. Un Čižiks kā reiz to visu skatījās tā vēsāk un parasti teica, nu, tā kā, kāpēc vat šādi jādara un šādi jādara. Mēs kā, tu vienkārši neesi hip-hopā. Un tas bija mūsu, nu, tāds konflikts tajā laikā, kur Čižiks uz ilgiem laikiem viņš to atcerējās un visu laiku mums tā kā piemina, jā, es jau neesmu hip-hopā. Joprojām piemina. Nu, tur mums ir bijis kaut kad šobrīd arī rakstot jauno kompozīciju kaut ko, viņš pāris reizes tādu izmet ārā. Tu uzturi kontaktu regulāri ar Ozolu, ar Čižiku? Ar Čižiku laikam pa visiem šiem gadiem vairāk, tāpēc, ka viņš jau ir principā manas tā kā ģimenes lokā, viņam ar manu māsu ir meita. Kopā, kas ir mana krustmeituma. Un ar Ozolu, jā, mēs uzturam, tas kontakts nav regulārs, bet katrā ziņā tas ļoti cieņpilns un draudzīgs. Man ļoti patīk Latvijas hip-hopā, Latvijas repā, ka tik tādas draudzīgas attiecības. Viņas pat, ja kaut kādā mirklī kaut kas notiek, paiet gadi vai paiet mēneši dienas un vienmēr, un kaut kā viens otru, tīpaši pēdējos 5 gadus tā esmu pamanījis, ja, varbūt kādreiz vēl kāds mēģinā būt pa savam, tad kādam iziet kompozīcija, kaut kādam čalītim Liepājā grobiņā iziet dziesmi, visi pārējie bezmaz vai reposto, tā kā viņam tas iedot būstu, tad viņu paaicina tur. Ozols ir tas spilgtais piemērs, kurš pavelk bieži vien jaunos māksliniekus, un man tā kā par to prieks, ka Latvijā tā draudzīga veselīga hip-hop vide. Varbūt tas nevienmēr ir labi priekš rapa un hip-hop. Es domāju, ka tas ir labi. Nu, kopumā man liekas. Priekš popularitātes, kā tu domā. Ja būtu kaut kāds bīvs riktīgais, ja, kā Amerikā viņi māktos mākslīgi skandālus uztaisīt. Nu, Mick Mill tagad kaut ko pateica Drake'am, ja, un pēc tam viņi stāv vienu dziesmu raksta, ja, nu, ķipa. Es domāju, ka lielākoties arī tos skandālus, par kuriem mēs uzzinām, nerada paši tie mākslinieki, bet rada vairāk tā presa, kas nerada izzīž ārā, nu, tur no sīkumu, ja kaut ko, un sākās tā konfrontācija, sākās komentēšana, jo tas, ko es novēroju mēdījos vispār, kur pie mums tas nav tik izplatīts, ka viņam man pienāk klāts kaut kāds žurnālists, ja, un saka,
Ozols par tevi pateica tā un tā. Ko tu varētu šito nokomentēt? Tas būtu. Un tas bieži vien, nu, tā kā skatoties tieši ASV kaut kādas tādas sižetus, ja, nu, edots, ka tur uzreiz cilvēks, nu, reāli uzreiz komentē, tas nepārbaudot, būtu. Ka varbūt viņš to izdomāja, digotas žurnālists, ja, tā kā no zila gaisa, un tur sāk veidoties viss šis kipiš. Un man tas liekas lieki, jo beigās tāpatās tur notiek daudz pārpratumu, kas paņem, nu, daudz enerģijas. Jā, nu, ir tīpaši ar to... Nāvju skaitu, kas ir pēdējos trijos gados bija, vai četros, vienkārši viņi, nu, ok, arī reperi ir palikuši vairāk, tāpēc mēs vairāk dzirdam, bet, jā, prieks katrā ziņā, ka Latvijā nav tas tik, tik bieži, tik negatīvās ziņas, bet atgriežamies atpakaļ, tad tava disonance bija, tad tu saki, ka tajā mirklī ar repu nevarēja pilnvērtīgi nopelnīt. Vai es kļūdos, vai es vienkārši nepareizi saliku? Es domāju, ka visticamāk, ka nopelnīt varēja, nu, pieņemsim, ap 2002. Gadu. Nu, tā kā Ozols strādāja, man liekas, ka viņš arī pelnīja tajā laikā. Viņš tieši strādāja. Viņš, nu, jā, tas ir tas veids, kā viņš strādāja. Ozols tajā laikā, nu, no manas skatu punktu, viņš, nu, vairāk gāja ātrāk gāju uz rezultātu. Lai kāds tas rezultāts būtu. Es nezinu, no kurienes viņam ir šī kvalitāte. Es pieļauju, ka tas ir arī no tās sporta vides, no kuras viņš nāca, kur tas vienmēr ir bijis, nu, kaut kāds tas, tā darbība rezultāta orientēta. Un uz tā bāzes viņš vienā brīdī, nu, kad bija tas pēc viņa pirmā albuma, es nezinu precīzi tos ciparus atkal tā, kā es to novēroju, ka viņam tur bija pa trīs koncertiem dienā, un viņi brauc un viss kaut kur un kavē, un viņi vienkārši mauc, nu tā. Un savukārt, es tur biju pats sev uzbūvējis visādus tur principus, nu, jā, tur tādas latiņas, šitā es daru, šitā es nedaru, tur es esmu, tu tur man neinteresē. Cilvēks, nu jā, jā, es tur tajā laikā tieši kā reiz, tur bija arī tas moments, ka... Mūsu pusē, nu tā kā mūsu, es saku, tie kaut kādi arī bija vairāki dombiedri, kas bija līdzās, ja, mēs tā kā sapratām, ok, mēs šais dziesmās lamājamies, nu principā un runājam atklātu valodu, viņi a priori nav bērniem, nav bērnu auditorijai. Un tad, kad, nu, kaut kur sauca, pa dienu pieņemsim uzstāties, bija jautājums, tur tas ir paredzēts tā kā bērniem, sorry, mēs nē, nu tā kā mēs nē un visu. Nu, šitādi momenti, tas bija viens otrs. Tu par lēmumu pieņemšanu jautāji. Man tā visa kompozīcija rakstīšana parasti ievilkās garumā, jo, nu, tā kā es biju kritisks, piekasīgs, pedantisks, un tas, protams, to visu salēnina. Tāpēc, ka tas kriticisms daudz kur izpaužās tur, kur viņam pat arī nevajadzētu būt. Un tu sāc apšaubīt sevi un tā kā ilgstoši ņemties un ķimerēties ap to vienu, lai panāktu to rezultātu, kas principā manām prasmēm tolaik nebija atbilstoši. Ja? Un es vienkārši, nu, klausījos, es zināju kaut kādus, tur, teiksim, ASV piemērus, es klausījos kaut kādus rekrutieši ap to 2002. Gadu, kas tai nāca, pirmie pieņemsim gabalus, sapratu, oh my god, redz kā, re kā var rakstīt, nu tā kā, un, jo es krieviski sapratu daudz labāk nekā angliski tolaik, un es sapratu, ok, re, kur ir, un tas viss, tas man vienmēr kļuva par kaut kādām jaunām latiņām, par kaut kādām jaunām mērauklām. Jā. Pret ko tu savas lirikas uņem, un kā tu esi tik detalizēts cilvēks, tu tā kā to visu ļoti ilgi pārstrādāji, vai ne? Nu, nu kaut kādā veidā līdz es nonāku, man tas nesanāk uzreiz, es jau nevaru tā paklausīties, kurš nu, cilvēki ir ar ļoti attīstītu literāru valodu, man tajā laikā nebija tāda valoda, ja nu, mēs runātu tajā laikā, es nespētu šādu formulēt teikumus, jā. Un līdz ar to, tie, nu, teksti, kas nāca, teiksim, 2002. Tur 3. 4. Gadā, viņi pēc būtības nebija man tik raksturīgi. Tas bija man, nu, diezgan liels mentāls darbs, līdz es tam nonāku, jo ikdienā es runāju krietni nabadzīgāku valodu. Ok, kurā mirklī tu to saprati? Ap to laiku es to arī sapratu. Un tas jau bija viens no maniem stragliem. Nē, es tajā laikā sapratu, un tieši ap to laiku arī es vienkārši sāku intensīvāk vairāk lasīt, jo... Jo mums ir, redzi, tas viss notika, ja mēs runājam, bija kaut kādi daži gadi kopš mēs 99. Gadā nolēmām, ka mēs vispār sāksim rakstīt latviski.
Līdz tam mēs neko nebijām latviski rakstījuši. Mēs to nemācējām darīt, un mums te nebija absolūti nekādu paraugu, nu, tā kā, lai saprastu, kā to darīt. Tas bija mazs dombiedru loks, tā bija grupa Fact. Mēs iepazināmies ar grupu STA, Kurts, ja, un Žaks. Un principā tajā laikā tas arī bija viss. Un paralēli mēs tieši vienlaicīgi sākām. Kurts sāka rakstīt ar Žaku latviski GSTA, un mēs sākām. Un tie visi darbi tur pirmie, tie arī bija mūsu pirmie darbi. Līdz ar to es kaut kādā pēc pāris gadiem sapratu, viņas man jāattīsta tā valoda. Nu, tāpēc, ka es tur nenāk ārā tas ko gribas. Bet tev toties ir sanācis. Nu, pacelt to, es uzskatu, jaunajā līmenī. Mm. Manā skatījumā Ozols un tas, kas bija visapkārt Riga Records un pēc tam bija aizmirst Austrumbloks, tas ir man mm-hmm. divi mīļāki, jo es ģimenē runāju krieviski ar vecākiem un Austrumbloks, priekš manis bija vienkārši uzsprāga smadzenes, beidzot kaut kas. Un otrs, protams, tavs gabals ar Vladi. Mm-hmm. Es nezinu, vai kādā podcastā vai intervijā tu stāstīji procesu, kā jūs to rakstījāt. Es stāstījis? Nu, kaut kur es esmu stāstījis, jā. Bet tas process arī ir apskatāms, liekas, video. Man ir YouTube. Nu, daļa no tā procesa. Jā, tā kā. Bet vienkārši priekš manis, ja mēs runājam par Latvijas-Krievu integrāciju latviešu mm-hmm. sabiedrībā, tas bija viens no labākajiem, ko varēja vispār izdomāt. Vismaz mani integrē. Labi, es okay. no man vecmam latvietē, es vienmēr runāju latviešu valodu, bišķi latgaliešu valodu protu, bet man tas bija wow, beidzot latvieši var nekašķēties ar krieviem, krievi var nekašķēties ar latviešu, nu, Latvijā, Latvijas teritorijā dzīvojošie. Un ar Vlaģi vispār bija un tik asprātīgi, plus tas klips, plus viss pārējais, nu, es skatos, pat ne ar nostalģisku, jo nebija tā, ka es nenormāli bampoju to dziesmu tad. Un Ozola rajons, jā, un viss pārējais. Un tas viss manī tas tādu radīja vispār ticību. Es domāju, ka daudzi krieviski runājošie, vai kas saprot krievu valodu, es domāju, ka man piekritīs, jo mums ir jādraudzējas šeit, un ja mēs gribam, kāpēc Eiropā šobrīd problēmas ir ar iebraucējiem un tā tālāk, jo valsts viņus neintegrē, valstī neinteresē, kāpēc Zviedrijā ir viena no bīstamākajiem geto Eiropā šobrīd. Tāpēc, ka visi, kas atbrauc, viņi viņus geto, viņi viņus ievietoja vienā rajonā. Un tur notiek vienkārši Stokholmā un Malmo un Gotenburga ir, var par to palasīt un paskatīties, jo tas ir... Jo teorētiski, cik es zinu, Eiropa kā reiz nodarbojas to, ka viņiem bija nu, ļoti daudz, jau pēdējos vismaz, nu, cik es zinu, tos 11 gadus ir integrācijas dažādas programmas, jautājums, cik tās ir efektīvas. Jā, tā, jā tā mūsu projekts, ar ko mēs nodarbojamies, tas viņš pilda vienu no tām funkcijām, jā, jo mēs spēlējam bez tiesnešiem, cilvēki runā savā starpā, godīgi, futbols ir universāla valoda, tā mēs uzskatām, ka tā arī tādā veidā var notikt integrācija vienkārši. Valsts un cilvēki vienkārši viņiem vieglāk, zini kā, paslēpt visu zem paklāja, nu tad visus putekļu zem paklāja, nevis kaut kā risināt šo problēmu. Mm-hmm. Un es domāju, jūsu dziesmas, vismaz uz mani tas atstāja iespaidu, esmu pārliecināts, ka es neesmu vienīgais Latvijā, uz ko tas atstāja iespaidu, nu ir tīpaši tās dziesmas. Mm-hmm. Un tas, ko jūs darījāt, ir vienkārši, es domāju, tas ir tāds unikāls brīdis. Jā. Mm-hmm. Kā Vlaģi vispār ir atradis tevi? Vai tu esi atradis Vlaģi? Un kāpēc viņš gribēja? Jā. Jo viņam... Es domāju, ka tas stāsts ir tāds, cik es zinu, pirmkārt, mēs kaut kādā 2000. Gada beigās mums bija tāda mikro... koncerts sērija Krievijā, grupas fakti vēl pašās beigās, ja, kur mums bija koncerts.
Maskavā, pēc tam Ufā, tad, tad atkal Maskavā un tad Sanktpēterburgā. Nu, tur tāds crazy bišķi tāds. Okay. Līdz Ufā jāizbraukt, tur diennakti gandrīz jābrauc, nospēlē koncis uzreiz apakaļ. Un, un tad mēs, kad atgriezāmies jau no Ufas Maskavā, mums bija sarunāta tikšanās ar tā laika Respect Production izdevniecības vadītāju, Arkādijs viņu sauc. Un, un mēs ar viņu vienkārši iepazināmies, un viņš lika mums ierakstus arī, ko viņi tagad, pie kā viņi tagad strādā. Mm. Un kas tad bija viens no tiem, kur mēs tā kā klausījāmies un sapratām, okay, nu, no visu, ko mēs Krievijā bijām dzirdējuši tajā laikā. Tajā aptum, laikā nekā nebija. Tajā laikā bija ļoti daudz. Nē, nu, nekā kā... nebija, nu, tur... Nagatočie, nu, kaut kā NTL, tie, tur, tie kas populāri. Tur izra, nu, tajā laikā viņi regulāri izdeva, es tagad neatceros, kā sauc tās izlases, bet tās bija tādas krievu izlases, kur bija izpildītāji no visas Krievijas. Katra reiz bija tur pat 20, ja, tādi mixtape, jā, jā. Un līdz ar to mēs kaut kā nonācām uz kastē. Tā bija pirmā iepazīšanās, kur mums uzlika vēl tajā laikā, laikam nebija izdots vēl tikai tapa klips, mēs bijām metru no uļicah, ja? Un tad mēs tur noskatījāmies un, un likās, o, jā, šis ir ļoti forši. Un pēc pāris gadiem jau nonāca kaut kādi, vēl, ne, vēl nebija izdots kastas albums, līdz maniem nonāca kaut kādi daži ieraksti. Kas, kas vienkārši tā kā atceļoja. Ok, pa internetu? Nē, nē, nu tas arī bija no vietējiem reperiem, kuri kaut kā bija dabūjuši. Ok. Bija tāda grupa vietējā Ņedima Biez. Un, šeit? Jā, jā. Latvijas, jā. Un, un viņi bija dabūjuši šos ierakstus kaut kā un padalījās tur ar kaut kādām dažām dziesmām. Un tad es klausījos un man likās. Un tur bija kā reiz tā dziesma, kas saucās Naparjada Kviša, vēl viņas citādākā versijā, nevis tā kā tā bija izdota. Un arī tas Jugavas Tošinē, Evropa laikam tā dziesma saucās. Un šis es klausījos un domāju, oho, kā Džeki Bliež. Nu tur viss valoda, stilistika, muzikalitāte, nu tur daudz šie aspekti, ja, kas salikās. Un, un pēc tam vēl turpinot sadarbību ar mūsu iepriekšējo menedžmentu, kas Ervīns Zants, viņš man pieaicināja palīdzēt organizēšanas jautājumos, viņš veda uz Latviju Rizu no Vūtanga. Mm. Un tas bija pirmais būtībā lielais Latvijā hip-hop koncerts, kur uzstājās nu, tā, tāda mēroga izpildītājs. Un viņš gribēja papildināt šo koncertu vēl ar, ar arī no Krievijas kaut kādiem. Šeit Rīgā? Tas bija 2003. Gadā. Jā, jā. Okay. Atbrauc Kasta, atbrauc grupa No Namers, kuru es arī jā. Pieaicināju. Un tur uzstājos es un bija vēl, vēl izpildītāji arī no Latvijas. Ja tā atpakaļ skaties, jūs tipa iesildiet, bet ja tu atpakaļ skaties, tad liekas, wow, kas pa lineupu var festivālu taisīt Lucavsalā. Tagad, tagad simt punkti tas būtu. A tas bija sapņu fabrikā. Nu, tur bija, man liekas, nu, kaut kāds pusotras tūkstotas cilvēku vairāk arī tur neielien. Un lūk, un viņi atbrauca tad, un, un tā bija arī mana iespēja, principā, iepazīties šī pasākuma ietvaros. Un mēs iepazināmies pēc koncerta nākamā dienā laikam vēl satikāmies. Viņi palika vienu vai divas dienas šeit ilgāk. Un mēs šīs pāris dienas pavadījām kopā, principā. Jā, un, nu, jūs kā vietē izrādījāt pilsētu. Nu jā, jā, mēs izrādījām pilsētu. Hamiļam šeit viens radinieks, es tagad neatceros, kurš radinieks, viņš bija nu, nomiris šeit un apglabāts šeit netālu. Aha, arī. Es ar smaidu, smaidu. Nē, nē, nu nekas jau tur arī tāds. Jā, jā, protams. Viņš vienkārši gribēja atrast to, to kapu un, un mēs... Mēs ar Vladu un vēl ar, laikam, Čižiku un vēl kāds bija kopā, mēs braucām līdzi, Hamiļs staigāja pa šitiem meža kapiem, viņš nezināja, kur tas ir, un mēs vienkārši gājām līdzi un runājām, nu, par visādām savām lietām, un Hamiļs tikai tāds ietāds, o, oh, es jūtu kaut kur tur, laikam, un mēs vienkārši kaut kādā stundām staigājām, viņš tā arī neatrada, nu, un, nu, jā, un tad mēs arī, tā ietvaros beigās es teicu, ka mēs varētu kaut ko sarakstīt. Un tas bija 2003. Gadā. Un Vlads teica, davai, jāizdomā tikai par ko un kas.
Un tad divi gadi pagāja līdz tam brīdim, kad tik mēs nonācām. Tik ilgi marinējāt, jā. Nu, nevis marinējāt. Jo jūs nesatikāties, vai ne? Nē, es sūtīju viņam muzikālos pavadījumus. Vlads teica, ka nu, muzikālie pavadījumi arī viņam ir, nu, ka jāizdomā kaut kāda tēma. Tad es nācu klajā ar kaut vienu tēmu, un viņš tā kā teica, nezinu, nav interesanti. Tagad galvā varu atskaņot to. Jā. Tu pasaki melodiju, es sāku atskaņot, jā, kā viņa skan. Un rezultātā es jau gatavoju otro albumu pāris pantiem Viesības viesnīcā, un es saku, šobrīd ir nu, tā kā jāskoncentrējās, jo mums vajag nu, tuvākā mēneša laikā to radīt. Un Vlads saka, ka patiesībā viņu mulsina šī doma, ka es latvisku, viņš krieviski, tāpēc, okay. ka nu, tā kā viņam liekas, ka tas ir tā kā, nu, ka tas īsti nevieniem, ne otriem, tas ir nesaprotami. Jā. Un es uzstāju uz to, ka man liekas, ka varētu būt kruta, viņš saka, jo viņam gribējās eksperimentālā kārtā kā reiz uztaisīt dziesmu dialogu formā. Un es saku, uztaisam viņu šādu dialogu. Es runāju latvisku, mēs visu sarīmēsim. Tā kā, tu runā krieviski. Un viņš saka, nu, es nesaprotu, nu, kā tas var strādāt. Un es viņam nosūtīju filmu Kukuška. Es, tu neesi redzējis to filmu, noskaties to filmu. Tā ir filma, kurā ir pēc otrā pasaules kara beigas, un tas notiek kaut kur ziemeļos, nu, vienā no ziemeļu valstīm, un tur runā Soms, Krievs un vēl kaut kāda ziemeļu valsts sieviete, un viņi katru savā valodā runā, un tur veidojas komēdija. Tāpēc, ka viņiem šķiet, ka viņi viens otru saprot, okay, a viņi nesaprot, viņi vienkārši viss pilnīgi mīma kasi runā, ja, tur tā kā. Jā, labs. Un tur ir titri, kuros tu skaties, un tev liekas, tur viens saka, nu, pasties kādu sēnes atradu, tu līdz zupu uzvārīšu, un otrs citā valodā viņam saka, nē, tā sēna saindēsies, viņš saka, jā, būs laba zupa, tici man, nu tā kā, un tas ižets turpinās, un viņi nonāk. Ļoti labi. Jā. Tas, es nesen lifehaku, nu negluži, kā jūs ierakstījāt to dziesmu, tātad, piemēram, ir, tā nav reklama, bet ir tas Siri, ja? Un tu kaut ko saki, un dažreiz, piemēram, tu runā latviski, nu, viņš neatpazīst ne latviešu, ne krievu valodu, nu, tu runā latviski vai krieviski, šis pulkstenis angliski, un tad viņš sāk to, ko es runāju latviski vai krieviski, viņš sāk rakstīt tos vārdus. Un tu saproti, ok, tā kā, kā varēja atrast lirikas, piemēram, ja jūs rakstītu to dziesmu tagad, 2023. gadā, jā. Kā varētu atrast rīmes? Ok, tu, piemēram, ir līdzīgi vārdi, ja? Jā, tu pasaki, piemēram, tad tev viņš ieraksta, vai tu, piemēram, viņš ieraksta krieviski, tu pasaki latviski, jā. Un viņš tev atrod līdzīgu vārdu, kas skan tas, krieviski. Teorētiski tas tā varētu strādāt, bet tas nevienmēr strādā, tāpēc, ka mēs jau, tā kā mēs rakstījām, mēs izmantojām to metodi tādā ziņā, ka es vienkārši, jo sākumā es biju uzrakstījis vārdus, kas bija līdzīgi, nu, kurus mēs varam izmantot. Ja? Mēs viņus visus izmantojām jau. Nu, tu atlasīji gan latviešu, gan krievu vārdus? Nu jā, līdzīgus. Kuras skan līdzīgi. Okay, tu vienkārši sēdēji, domāji, kādi varētu būt līdzīgi vārdi? Jā, mēs, man liekas, kopā ar Čižiku tad braucām arī uz Maskavu. Es nezinu, kāpēc viņš brauca vai kaut ko darīt vai tā patās. Un mēs pa ceļam jau kaut ko štukojām, nu runājām ar viņu, un es tā kā rakstīju, un Vladam izziņā sūtīju vienkārši sarakstu. Nākamā dienā, kad mēs satikāmies, viņam jau bija tas saraksts. Un mēs uzrakstījām pirmo pantu, un tur arī viss bija izsmelts. Un tad otro pantu rakstot, mums jau bija jāsāk domāt no nulas, un tad tā metoda bija tāda, ka es vienkārši staigāju, runāju latviski. Un viņš visu laiku teica, šitas, tu pateici, šitos, es saku, nē, patiesībā tas vārds izrunājas tā, un viņš tur tā kā nedara. Jā, bet arī brīžiem, kā tu vari izrunāt to vārdu. Nu, līdzīgi, jā. Es saprotu. Nu, tā mums, teiks, radās arī tas Vair Vīķi Freiberga, un viņš saku, Vidzela Repera, jā, nu tas, šitādi, tie radās no tā, ka es vienkārši runāju, un viņš sadzirdēja, un tā kā deva atgriezinisko saiti. Ja mēs varētu nomērīt to, cik tas ir ģeniāli vispār uzrakstīt tādu dziesmu, nu, žēl, ka latviešu valodu runā, nu, tur pāri diviem miljoniem cilvēku, vai ne, nu, tur pasaulē. Ļoti žēl, ka tas tā, saproti, jo tā, kā jūs tur un pārgājāt uz vārdiem, Gustav, što tu tam prakāsto, nu, tas viss ļoti, ļoti augstā līmenī un vienkārši
Vladam tiešām bija taisnība. Ierobežot cilvēku skaits to var saprast. Ja mm-hmm. jūs paņemat vēl gan latviešu, gan krievu, tad jūs vēl ļoti ierobežojat, kuri saprāt abas valodas. Bet tajā pašā mirklī vienkārši tas, ko jūs radījāt, ir mm-hmm. ļoti, ļoti, gan arī process interesants. Nu tā, es domāju, kāds mierīgi varētu vai varējies tur ZPD rakstīt par šo. Jā, nu es domāju, Latvijas teritorijā katrā ziņā šis gabals nu, kļuva par ļoti nozīmīgu tādu elementu Krievijā. Nu, tam nebija tāda rezonance, tāpēc, ka bija grūti saprast, un arī klipā, kur ir titri, nu, viņi skatās un saka, nu, kaut kāda bismislica. Jā, tur kaut ko viņi tur dzen. Jo tas ir bija domāts, un Vlads patiesībā, ejot tajā procesā, viņš ik pa laikam un teica, nu, es ļoti ceru, ka tas būs efektīvi. Nu, respektīvi, ka tas beigās būs smieklīgi, un ka tu tur nerunā kaut kā tu absolūti. Es viņam stāstīju, ko es saku, un kur veidojas humors, un tā, un viņš principā uzticējās. Jā. Nu, pareizi, ka uzticējās, jā, jo es domāju, ko jūs radījāt. Es domāju, kultūras, tā kā Latvijas kopumā kultūrā, šī dziesma, viņa ir savā plauktā, viņu var ielikt. Mm, man, jā, tas jā, ir man liekas. Turpinam par varbūt to naudas un pelnīšanas. Jā, mm-hmm. Kurā mirklī tu saprati, kā ar repu var nopelnīt, kā repu var dzīvot, un vai tu esi strādājis kaut kādu, nu, tā var nosaukt, barastu darbu, jā, nesaistītu ar mūziku? Kurā laikā es sapratu? Es principā, nu, sākuma posmā, nu, man nemaz es neizskatīju citas opcijas. Es tā kā sapratu, es šajā ieguldos un es gribu nonākt līdz tam, ka es ar šo arī pelnu. Tu gāji uz universitāti? Nē. Tu pabeidzi vidusskolu? Es pabeidzi, jā. Kur es skolu tu pabeidzi? Zini, tas ir Rīgas, tu ir tās, kā viņi tagad saucās, tad viņi bija lietišķās mākslas vidusskola. Šobrīd tas ir Rīgas dizaina. Tas tehnikums. Nē, nav tas tehnikums. Arī vidusskola, Rīgas dizaina, man liekas. Nu, mēs paskatīsimies, jā. Ok. Es tikko, jā, tikko vēl googlēju, un šobrīd atkal aizmirsu, viņam vairākas reizes mainījās. Tu pabeidzi vidusskolu, un pēc tās vidusskolas tev jau bija repera karjera? Nu, principā, man paralēli tapa, tāpēc man no tās skolas nācās aiziet. Man vienā brīdī vajadzēja izvēlēties. Nu, tā kā man skolā... No skolas, no vidusskolas aiziet? Jā. Tas, zini kā, tā ir mākslas vidusskola, viņa nebija 3 gadi, viņa bija 5 gadi, un es pēc 3. gada tā kā aizgāju. Bet tev iedeva diplomu par video? Nē. Tev nav diplomas par video izglītību? Nē. Es nedžažoju, protams, viss ir kārtībā, jo cilvēkiem, jā. Zini, stereotipi pats zini kādi. Nu, restīvi, wow. Būtībā to vidusskolas nu, posmā es tur arī izgāju, un tad man bija nu, sanācis konflikts vienkārši skolā, kur man teica, tev jāizvēlās, vai tu gribi nopietni mācīties, vai tā kā tu nodarbojies ar mūziku. Tas ir tik interesanti, vai varēja 1996. gadā, Vai varēja noticēt, ka var nopietni nodarboties ar mūziku? Ir tīpaši ar repu Latvijā. Ne par tevi runām, tu noticēji. Vai kā sabiedrība, kā nezinu, radinieki tevi skatījās, vai tuvinieki? Vai... Nu, man liekas, ka tajā laikā, redzi, mēs jau bijām ierakstījuši albumu, un mums kāreiz, nu, tas bija tas laiks, ka man jau bija līgums, mums jau bija līgums ar to Anne-Marie Records, un mēs jau bijām ierakstījuši albumu, un līdz ar to... Varēja noticēt, ka tā tas arī turpināsies. Es nedomāju, ka baigi varēja noticēt. Man vecāki par to vispār, ka man gāja ļoti grūti mācībās, arī diezgan pārdzīvoja. Īpaši no tēvs, viņš ļoti pārdzīvoja. Par to mums bija daudz konflikts situācija tā laikā. Bet es, jā, nespēju to apvienot. Un pēc 8 gadiem koncerts arēnā? Mm. Tā? Nu, bišķi vairāk. Šeit es runāju, tu runā par pašu sākumu, tas ir 1998. gads, 8. par kuras jā, runāju. Tad ir tie pāris gadi jau pagājuši, un principā, kad sākās tā latviski repošana, ja, tad jau jā. Nu, tā pelnīšana palika, varētu teikt, mazliet stabilāka, bet vēl netika stabila vai normāla. Okay. Un līdz kuram tad arī pēc otrā albuma? Arī vēl nevarēja sajust to? Zini, tur bija tāds posms, pēc beidzot albuma izdošanas, principā bija diezgan tāda, nu, bedra, nu, kas radīja ļoti spēcīgu pārdzīvojumu,
vispār, ka likās, ka rekur albums beidzot ir izdots, un es zinu, nu, cik lielās masās tas ir aizgājis. Principā tas nekādi neatsaucās, tas ļoti švāk atsaucās uz pašu diska tirdzniecību tajā laikā. Tāpēc, ka, jā, nu tad tieši tās faila apmaiņas programmas parādījās, un viņas sāka eskalēt. It un, kā popularitāte auga? Jā, jā, nu tā kā disku pārdošana tad neauga, jo tad bija tas... nu kaut kāds tie torrenta apmaiņas, ja, nu tās DC++. Programmas, jā, DC++ un kā reiz tur varēja redzēt pat nu kaut kādiem noteiktiem ierakstiem, cik reiz viņš ir nokačāts. Jā. Un tad tur bija albumam beidzot, kur laikam tajā laikā, nu pārdeva var būt kaut kādā 1000 disku tirāžā, tikai. Ja. Jā. A, viņš bija nokačāts 40 tūkstots reizes. Nu, līdz ar to es sapratu, ka rekurta auditorija ir, bet principā disks neiet. Un paralēli nu, vajadzētu kā koncertiem notikt. Un tas arī kaut kādā veidā nenotiek. Es neslēpšies, biju viens no tiem, kas nokačāja. Nu, jā, Rezeknē nevarēja nopirkt. Es tevam lūdzu, lai no Rīgas atved Riga Rekords un Ozola disku viņš man vienu atveda. Bet, laikam, Ozolas pat nebija prasījis, viņš vienkārši, laikam, paņēma kaut ko, nu, kaut ko no repa, laikam. Bet es domāju, ka... Nu, jā. Es domāju, tad, ka es kačēju. Nu, un tad bija 2005. Gads, laikam, manā gadījumā bija tāds lūzuma moments, un pieslēdzās komandai meitene ļoti enerģiska. Nu tāda mērtiecīga meiteni Ieva Vilciņa, viņa šobrīd darbojās arī jau sen un veiksmīgi darbojās pasākumu organizēšanas jomā, ja. Un tā laikā viņa pieslēdzās, viņai bija ļoti švaga zināšanas par hip-hopu vispār kopumā, bet pateicoties tam, ka viņa pieslēdzās, mums tajā gadā bija kaut 55 koncerti. Tie koncerti bija katru nedēļu, nu gan drīz, jā, bija vairākas nedēļas, bija tādas nedēļas, kur bija pa vairākiem, bija nedēļas, kad klusāk. Bija klusāk, jā, jā, un, un tie bija mazi miestiņi, tur bija vietas, kur bija 5 cilvēki, tur bija vietas, kur bija 3 cilvēki, jā. Bija vietas, vari nosaukt trīs. Trakāko, jā, jā, kas ir bijis, un, tā, nu, tu esi Latvijas mēroga zvaigzne, jā, jā. Nu, tevi, tu ej pa ielu, tevi jā, cilvēki atpazīst, jā, jā, un tu bet, atbrauc uz koncertu. Jā, bet redzi, hiphopam pēc būtības, man liekas, tolaik galvenā auditorija bija Rīgā. Tas viss, kas bija reģionos, tas tikai tā veidojās. Tas bija viens aspekts. Otrs, ka bija vietas, nu, tiešām, kur mēs atbraucām un atnākuši trīs cilvēkus koncertu. Un tas ir ne tikai tāpēc, ka tur skaidrs, ka tur bija kaut kādas, nu, sarežģījumi ir marketingu uz vietas, ja, ka viņi tur, teiksim, vienu plakātu izdrukā un uzlīmē uz kultūras namu, un vairs nekur nekā nav par to, neviens neko nezin. Tas ir viens otrs, ka tur tādās vietās arī, nu... Netika tā mūzika, vai ne? Tas ir visticamāk otrs, un trešais faktors, ka bija vietas, kur bija baigākā vardarbība, nu, valdīja vienkārši tādās kultūras vietās. Kad tiklīdz kaut kas notika, tas vienmēr beidzās ar baigiem kautiņiem. Wow. Un līdz ar to cilvēki vienkārši nenāca uz noteiktu vietu. Ja, tā kā. Kultūras aspekts. Jā, jā. Nu, un mēs atbraucam, mēs par to uzzinam, jau atbraucot par to visu. Un tu saskaries vienkārši to, ka ok, nu, sasēžamies tad visu kopā, sapsēžos uz krāslu, vienkārši, nu, ko tur man uz skatuvu sevi dedzināt, vai ne? Un vienkārši, nu, norepoja tos pantiņus, mēs pasēžam šitā, un mēs savācamies un braucam prom. Nu, tie bija tādi, nu, es tajā laikā arī viegli to uztvēru, man liekas, man nebija tāds, kas notiek, es vienkārši vienmēr meklēju tādu risinājumu. Tas ir tajā pašā gadā, kad tu uztais arēnā? Nē. Es tev saku, šis ir 2005. Gads. Jā, jā. Arēna bija? Nu, bija pēc vēl 5 gadiem. Tur pa vidu vēl diezgan daudz notikumu. Jā, jā, bet tad, kad tev bija arēna, nebija vairs tādu kontrastu, jā? Kaut kādā ziņā salīdzinoši Rīga un reģioni, tāpat tās kontrasts bija, jā. Lai tu saprastu kāds, nu pieņemsim, 2010. Gads mēs esam izdevuši trešo elpu, ir pagājuši kaut kādi 3 mēneši, ir ļoti, nu, ir ļoti skaidri redzams, ka tā rezonance ir un auditorija ir, un mēs nolēmjam, ka uztaisīsim koncertu sēriju pa lielākajām pilsētām, nu, kas bija
Liepāja, Valmiera, to ir tās Madona, cik es atceros, bija. Gan jau Finčis atnāca tajā laikā. Iespējams. Es neatceros vēl pāris vietas. Mums bija iesildīšanās koncerts Ropažos. Vienkārši tas ir tas, ko mēs paši nu, izdomājām, kad lai tas ir tāds kā mēģinājuma koncerts. Un tad bija vēl viens. Un noslēguma koncerts būtu Arēnā Rīga. Ja? Un ar tām vietām, ar dažām no tām vietām, uz kuriem mēs braucām, mums bija ļoti grūti vienoties par honorāru. Vec, ka viņi spieda vienkārši maksimu uz leju, un rezultātā tur bija tā, ka nu, viena no tām vietām bija arī multiklubs, man liekas, kur mums sanāca tāds nu, ļoti nu, tāda spriedzes pilna tā komunikācija. Mm. Ja? Un rezultātā viņš bija absolūti pārpildīts. Tas bija kaut kāds viens no vakariem, kas tur bija rekords, jo tur rinda stāvēja līdz koncertam. Vēl koncerts sākās un ārā stāvēja vēl rinda. Es nezinu, vai tur viss tika iekšā. Tik poši sajūta, vai ne? Nu, sajūta bija divējādi, tāpēc, ka tas bija tas, ko mēs viņiem jāgarantējām, un viņi tur nokaulēja to honorāru, nu, tur līdz minimumam. A mēs, ja braucām, tad toreiz vēl vedām savu aparātu, savas gaismas, nu, tā, ka tā. Tā, ka mēs braucām tur, nu, būtībā pa nullēm uzstāties. Wow. Ja, un tāpēc tas kontrasts, nu, kaut kādā ziņā bija, un galvenais tas iemesls, ka mēs toreiz īsti neorganizējām paši, mēs gribējām, lai tos končus nopērk, un tas bija mūsu tā nezināšana, ka patiesībā mēs varējām izīrēt kaut kādu zāli, uzorganizēt paši, un iespējams viss notiek. Jo jūs jau tāpat ar savām gaismām braucāt. Nu jā, jā. Nu, bet bez tajā laikā, redzi, mēs atkal runājam nebija, par tiem klupšanas akmeņiem, par to pieredzi, par to, vai kaut ne? Kādu, jā, nezināšanām, un tad jau skaidrs, ka nākamā reizē, nu, nākamās reizes jau arī vairs nebija tāds. Jā. Tas bija tas, jā, moments. Pēc tam vairs Valmierā nu, nekad nebija uzstājies. Nē, nē, zini kā, pēc tam bija nākamais gads, kad mēs veidojām tādu pilsētas portāls programmu, kas bija kopā arī ar tādu orķestri, un tad jau pēc tam jau Gustāvā projektam tika uzlikta pauze. Mm-hmm. Par to gribi parunāt? Nu, var parunāt, ja tev ir kaut konkrēti jautājumi, es jau diezgan daudz esmu par to stāstījis. Jā, jā, par to ir viss izstāstīts un tā tālāk. Tāpēc es negribu arī mocīt ar jautājumiem, par kuriem ir jau 100 reizes atrunāts un tev jautājumi un to pašu. Varbūt par, mēs tā kā lēkājam no temas, nu labi, mēs kaut kādu timeline uzturam, tad mēs... Es gribētu par jauno gabalu parunāt un par tavu vispār un par mūzikas un... Repa scēnu, stāvokli, kas ir tagad, kas tev tajā patīk, kas tev tajā nepatīk. Nu, tad šobrīd tu esi atgriezies ar Gustavo zīmolu, vārdu. Kas tu esi? Ikdienā tu domā? Vai kādā ziņā? Tagad. Nu, ikdienā es identificējos, jā, nu, kā ārsta Rulsmerus. Tas ir vārds, kuru es tā kā apzināti sev izvēlējos un ar kuru es esmu nodzīvojis savu apzinātāko mūža daļu, nu, varētu teikt. Ja, līdz ar to, nu, tas ir tā. Ikdienā man ir ierastāk, ja mani sauc tā. Tev pasē arī ārsta Rulsmerus? Nē, nē. Nu, tas ir... garš process, kuram es neeju cauri un es pasi lietoju, zinu, nu, tik rēti, ka vienkārši... ID gan jau biežāk. Ko, vienkārši, manā dzīvē tas ir ļoti rēti, manā dzīvē. Ok, nu, tu neceļo? Nu, pēdējos gadus radošā periodā es ceļoju maz, nu, nekā. Bet, ja mēs runājam arī pirms tam, nu, kaut kāds Covid laiks bija, ja, tagad pēdējos gadus tas ir ļoti maz. Jā. Kā bija tā spriedze no cilvēkiem, kad tu sāki, nu, tad tu nomainīji vārdu, tad tu nonāci pie tā apzināti, tu nomainīji arī savu identitāti, var tā teikt, ja, tu, nu, tā kā pārdomāji vispār savu dzīvi un visu pārēju, tāpēc tu arī nonāci pie tā. Vai ne? Nu, jā, tas bija pakāpenisks kritika, process. Kritika skaidrs, ka bija. Nu, tātad, cik tu gribēji viņu dzirdēt, tas arī no tevis droši vien bija atkarīgs, bet vai kā tu ar to tiki galā? Kā tu tiki galā ar, tātad, ir pārmaiņa tavā dzīvē, cilvēki apkārt nav gatavi to pārmaiņu pieņemt? Zini, pirmām kārtām ir tur tāda, nu, dīvaina tā situācija, ka man personīgi,
personīgi man neviens nenāca klāt un nekādu kritiku neteica. Tas viss ir kaut kur, zini, periferijā notiek, un man atstāsta viens cilvēks, ka otrs cilvēks tur kaut trešam cilvēkam kaut ko teica. Nu, vat tā, līdz man ir nonāk tā informācija. Un līdz ar to reti, kad man arī tajā periodā sanāca, nu, ar kādu par to tā runāt, publiskā vidē nopietni. Atklāti tev neviens arī nepateiks neko. Vai nu jā, jā, bet ko man tā kritika? Nu, saproti, ja tur būtu precizējoši jautājumi kaut kādi, nu, kas notika atsevišķās intervijās, jā? A, kāpēc tu tā izdarīji? A, kas, nu, tā kā, a, kāpēc nedarīji citādāk? Nu, un, a, ko tas nozīmē? Nu, šur tu tas bija, bet tādā ikdienas sarunā cilvēkiem komunikācijā tas nenotiek. Cilvēki, man liekas, vajag reti pie mums uzdot precizējošus jautājumus. Jo tas kaut kādā veidā, nu, ko es tur ķipa uzbāzīšos. It kā jā, bet tajā pašā mirklī viņš tā kā aiz muguru pats, ai, tas jā, stāvo nu, prātā sajūka. Nu, ķipa, zini, viss tā standart, vai šitas. Vispār neiedziļinoties. Es, nu, no vienas puses, nu, jā, tas ir tāds interesants, nu, tā kā, ja tu neesi nekur to redzējis, pirms man liekas, kāpēc cilvēks pēkšņi ir maina vārdu. Tad, nu, tad pirmais ir šoks, nu, pieņemsim, nu, es nezinu, par sevi varu pateikt, jā. Pēc tam tu sāc, labi, tā ir viņa darīšana. Nu, ķipa, es pat nes, nu, pirmais un otrais uzreiz, teiksim, ja es būtu ļoti ieinteresēts tavā dzīvē, varbūt es sāktu domāt par to, ja? Bet manā gadījumā es tāds, okei, okay, nu, tā kā, okei, okay, nomainīju. A, kā tas attiecās uz mani? Nu, uz mani tas nekā neatiec. Nu, lai, nu, cilvēks, gan jau iepazīsimies, satikšu, gan jau pajautāšu. Varbūt cilvēks paskaidros, vai dzirdēšu, izlasīšu kādā intervijā vai vēl kaut kur. Bet, sanāk, to kritiku, kas, nu, okei, okay, tu nedzirdēji patiešo, tev patiešo neviens neteica, bet vai to fonu tu nejūti, ka cilvēki ir kaut kā? Nu, zini, kā tas fons jau man arī pirms tam ir bijis, nu, lai ko es darītu, nav jau bijis tā, ka man visu laiku ir kaut kāds kurs cilvēku, kurš saka, jā, jā, pareizi, pareizi, dar šitā, dar šitā, dar šitā, un tad vienā brīdī es izdaru, un viss saka, nē, nedari tā, nebija tā. Principā, lai ko es darītu, visu laiku kaut kur ir bijis fons, kur visu laiku saka, nē, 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 nu, līdz ar to es jau, par to fonu kaut kādā ziņā paliku, nu, imūns varētu teikt. Yeah. Nu, tāpēc, ka tu saproti, nu, tā kā, vod cilvēkam ir viedoklis. Nu, un kā vērts ir tas viedoklis, ja tas cilvēks nav informēts? Nu, tā kā par tieši tā, par to es arī saku, nu, arī kāda, palielina, kāda man starpība, ko tu dari savā dzīvē? Nu, tā, vispār. Kāpēc man šķiet, ka man jāpasaka tas viedoklis skaļi? Kāpēc man šķiet, ka bārā ar kādu vai uz ielas ar kādu man tas ir jāapspriež? Jo tas liecina tikai par vienu, ka cilvēkam nav interesanta pašam dzīve, ja viņš tērē laiku uz to. Mm-hmm. Nu, tas ir viens no. Nu, tur ir daudz faktoru, man liekas. Tas ir viens no faktoriem, bet principā tā jau arī bieži vien ir kaut kāda tāda dusmu nolaišana. Nu, savu problemātiku tu noliec malā un tu paņem reka kaut kādu citu un vienkārši tu vari citu noriet un būtībā tādā veidā noliec savu laiku. Jā, jā, jā. Ka nu, tu redzi, to, ka kāds nav, ir sliktāks. Beigbējs tam nav nekāda sakara ar mani personīgi. Yep. Ja, tas ir nu, cilvēks vienkārši kaut ko tur par sevi stāsta un par savu pasauli izsako tāds viedoklis. Beidzot ir kāda musista. Nu, ķipa, jā. Pie tam sežot pie ekrāna visbiežāk. Jā. Bet, jā, tieši tā, atgriežoties pie Gustavo, tu gribēji, ne, tas tavs comebacks ir episks. Paldies. Un, nu, pilnīgi ar visu, un, labi, es redzēju arī tur storijos, tur albumu prezentācijas, un kādi cilvēki bija vispārēji. Kā tu nonāci? Tu saprati, piemēram, vienā mirklī gribas tā kā uzsita nostaļģiju, gribas dabūt to muzonu atpakaļ, vai gribas to Gustavo vaibu, vai paiet vienkārši dzīvē periods, un tev atkal gribas padarīt kaut kādas lietas, ko tu darīji agrāk. Es domāju, tas ir tāds apkopojums dažādu faktoru, bet tā ideja man radās tad, kad tika izdots otrais ar Starulsmirus albums,
Un es jau domāju par tālāko procesu, nu, ko es vēl tālāk veidošu jau nākamos ierakstus. Un man liekas, es jau to domāju, ka kaut kāds divas nedēļas pēc albumas tika izdots. Es jau nu, kaut kā savu mēģināju ģenerēt un salikt pa plauktiņiem tālāko darbību. Un tad man ienāca doma prātā, ka varētu sarakstīt dziesmu, kuras tā kā runāju no abu šo tēlu skatu punktu. Tā ir dziesma saucās Man patīk. Ja, kur jā. Ir tā kā Arstera Ulsmirus pozīcija un ir Gustavo pozīcija. Un es tā kā viņas izpaužu vienā skaņdarbā. Un tajā, nu, būtībā tā gada, to ir tās pateikšu laikam, 21. gada beigās, jā, 21. gada beigās es to dziesmu arī ierakstīju. Ja es nemaldos, jā, 21. gadā es arī nonācu Mežparka koncertā pie Anša taisīja Mežparkā, ja, lielo konci Vasarā, par godu liekas, albumam gada. Lielā māksla. Un viņš man uzaicināja arī uz to koncertu, un es ar draudzeni aizgāju. Un tad es paskatījos, man likās ļoti, ļoti nu, tā kā iedvesmojuši un interesanta viņa pieeja. Es redzēju, kā tā auditorija arī ar to iedarbojas. Un tas bija vēl viens impulss, ka es sapratu, es tā sāku domāt, ka moška, nu, ka tas projekts būtu reanimējams. Ja? Gustavo wow. projekts būtu reanimējams. Un es pēc tā koncerta bija burtiski kaut kāds pāris dienas, mēs bijām aizbraukuši jā, uz Jūrmalu padzīvoties. Un es tad, man liekas, kaut kādu diennakti, nu, ne gluži, bet nu, visu nākamo dienu, pēc tam vēl runāju par to, kāds varētu būt tas plāns tur divus gadus uz priekšu, divus, trīs gadus uz priekšu, tā kā kulvē, jo es sapratu, nu, ja es to daru, tad man nav interesanti to izdarīt tā kā vienai kompozīcijai. Nu, man nav vērts, es saprotu, cik man tas prasīs arī iekšēju transformāciju un visu tādu tagad iedziļināšanos tajā mūzikā atkal, no kuras es biju, nu, tiešām pakāpis nost. Nu, un lūk, un tad es principā tādā veidā ar sevi vienojos, jā, ka, okei, okay, daram tā. Tu esi vienojies uz vienu projektu? Vai tu esi vienojies, ka tas var būt mainīga forma? Ir tas ir uz ilgstošāku. Nu, jebkurā Super. Gadījumā man paliek aktīvi abi projekti. Nu, tā kā nav tā, ka es šobrīd iestartēju šo, un otru es vienkārši pamatu. Šajā gadījumā viņi es pamīšus. Forši Kāns tevi iedvesmoja. Mm. Es esmu pārlieta, es nezinu to, bet man tā šķiet, ka domāju, tava mūzika iedvesmoja Ansi back in the days. Mm. Jā. Un šeit tā enerģijas, tā arī bija, Nu, jā, Ansi vismaz par to pēdējā albumā diezgan daudz ir. Izteicies. Jā. Tātad, es domāju, tas ir tas... Jā, apusēja tāda miedarbība un apmaiņa, jā. Jā, un forši, ka tev atnāca tava ieguldītāja enerģija kādreiz, viņa, jā, jo rakstot mūziku, nu, tas paliek uz mūžu. Visur vienkārši internetu ieraksta savu balsi un viņa paliek. Mm-hmm. Jebkurā sekundē var noklausīt. Tas ir, no vienas puses aizdomājoties par tādu detaļu, tas ir it kā wow. Vai ne? Mm. Iedomājies, tu esi atstājis daļiņu sevis kaut kas notika pirms 25 gadiem. Tu vari, mēs tagad 5 sekundžu laikā to varam atrast un ieslēgt, kā tava balss skanē pirms 25 gadiem. Vai tā nav laika mašīna vispār? Jā, tas ir forši. Tas ir forši šobrīd. Manuprāt, dzīvē vienkārši, manuprāt, daudz tādas mazas lietas, kas veido to. It kā mēs neaizdomājums, mums liekas, nu skarien jūtīgs telefons, pats viņš ir un ir, jā, un īstenībā kādas ir visādas mazie brīnumi, kas notiek ikdienā. Bet tātad par Gustavo projektu, kādi... Tā, piedod. Viss kārtībā. Ja jūs šito pēc tam varēsiet izmontēt. Ārā, mēs varēsim jā? Šito izmontēt. Mēs varēsim šito jā? Izmontēt, jā. Jo, es uz mirklīti, jā. Viss kārtībā, no problēma. Tā, super. Viss labi. Tātad, jautājums. Jautājums. Jā. Jā. Par tekstu rakstīšana. Tā. Vai tā atšķirās šobrīd
tava pieeja no tās pieejas, kas ir bijusi pirms 20 gadiem, vai tu raksti dažādi? Jā, man ir pieredze dziesmu rakstīšanā, man ir bijis koncerts Ausmiņa kebabā Rēzekne. Okay, okay. 8 cilvēku vai tur 10 cilvēku klātbūtēji. Nu, man, nu, tā kā man 2005. To es varu, es vairs nerakstu, bet to es varu sajust, ar te es nevaru sajust, kā ir uzstāties arēna Rīga jā. Priekšā, bet divas reizes, bet, vai pat vairāk, bet es nevaru sajust to. Tad vai tas process, jo... Piemēram, kāpēc es, piemēram, es pametu to dziesmu rakstīšanu, jo man beig likās, man tas nenāk organiski, es to vairs nevaru tā kā darīt, ja man tas nenāk organiski un, nu, gluži, man tās nebija arī emocijas, tas bija ļoti patīkami un tā tālāk, bet nenāca organiski un man liekas, ka repam jāiet tā kā freestyle, tu apstājies pie mikrofona, tu freestylo, tev kaut kas sanāk, protams, tu arī vēl kaut ko pieraksti, ja, kāds tavs ir process, vai viņš ir dažāds? Ja, kaut ko tu vari nofreestailot, kaut ko tu vari ilgi rakstīt, kaut ko tu raksti, nezinu, tur. Ja es neuzrakstu stundas laikā, tad es šito dziesmu neierakstu. Ja, kādi ir gadījumi? Nu, un kā atšķirās? Sākotnēji es vienkārši rakstīju nu, par to, kas man rakstījās. Man visbiežāk nebija kaut kāda konkrēta, nu, pat tēma, kuru es gribu paust, es vienkārši, nu, tā kā rakstu, kas man rakstās. Un tad top dažādi panti, no kuriem, nu, tu saproti, o, šitas ir veiksmīgāks, es mazliet vairāk sajūtu tajā laikā. Nu, un pamazām tas transformējās daudz reizes un ir izmēģināti visādi, esmu izgājis cauri dažādiem etapiem, teiksim, kaut kādā 2009. 8. 9. Gadā es nonācu līdz momentam, kad es nu, vairāk nepierakstīju tekstus, ka es viņus vienkārši sacerēju galvā, nu, iedusmojoties no Lil Wayne yeah. un Jay-Z, ja, nu, tā kā no viņu stāstiem, un es vienkārši pamēģināju un sapratu, ok, man tas tā sanāk, jo pieņemsim dziesmu plus mīnus, ja, un tur, man liekas, puse no tā albuma tika sarakstīta tādā veidā no trešās elpas, mm-hmm. nu, kuras vienkārši tā kā skan mūziku, un es pie sevis ir šīs divas rindiņas, ok, ir, atcerējāmies tā, malcam tālāk, nākamās divas rindiņas atceries, tu viņas tā kā visu laiku drillē, domājot tālāk, un tā rakstīšanas metoda, nu, veidojas tā, ka es saku, piemēram, pirmās četras rindiņas, un automātiski saku kaut ko tālāk, Un pēc tam izdomāju jau viņai atskaņu, tā rindiņa, kuras es pateicu, it kā ir kā pamats, un tad es vienkārši domāju viņai atskaņas rindiņu, un tad es atkal ieskrienos blenkš, un nu, pieņemsim Nav brīnums, ka tas ir mans mīļākais albums. Nu jā, un redzi, bet beigās es jau tā albuma ietvaros, man bija jāpārskatu un jāatkāpjās no tā, jo tas, ko es neparedzēju, ka lai... to visu šādi veidot, tas aizņem ļoti daudz operatīvās, nu, operatīvā sistēmā vietu, enerģiju. Un man lēmumu pieņemšanu uz citiem aspektiem, kas saistās ar mūziku, ar aranžijām, viss sāk uzkārties. Man vienkārši uzkārās visu sistēmu. Un jā, tad es vienā... kā tu to izjūti? Nu, tādā ziņā, ka nekas nenotiek spriekš, es aizēju studiju un es saprotu, ka es nezinu. Un man šobrīd ir jāsaprot, vai šajā gabalā nu, šādu to struktūru likt vai šādu. Un es nezinu. Vai šitas, kas skan, ir atbilstošs tam, kā ir vajadzīgs. Es nezinu. Nu, tā kā tu paliec vienkārši tāds bišķīt, nu, nespējīgs saprast kaut kādas lietas. Jā. Un tad es nonācu līdz tam, ka, ok, viss nākamos tekstus es sāku rakstīt, un man vienkārši atbrīvojās arī tā vieta. Nu, vēl. Tāpēc arī ikdienā, tu zini, kā ikdienā ir tā, kad ir kaut kāds procents cilvēku, kuri savus ikdienas darbus mēģina paturēt galvā. Un ir cilvēki, kuri to visu pieraksta, ja, tā kā, un tad svītro ārā un netur to galvā. Un tā otrā grupa, viņi, principā, tādā veidā iekonomē daudz enerģijas. Tie, kas mēģina to visu atcerēties un tad aizmirst un tāpat to pārdzīvo, viņi iet cauri nevajadzīgiem amerikāņu kalniņiem. Nu, jā, absolūti. Un patērē vienkārši daudz nevajadzīgu enerģiju, kur varētu jā. Tērēt vai paņemt jā, kaut citu. Un, nu, un tad es jau nonācu vēlāk, jau rakstot ar Staru Ulsmirus jau materiālu, nu, man jau vispār bija citi izaicinājumi. Veidojot to Arstaru Usmirus repertuāru dziesmas, tas uzstādījums tur ir tas, ko es esmu nosaucis par vēlējumu dziesmām, kuras principā, kuras rakstot paužu to attieksmi, to nostāju, kas atbilstu manam ideālajam es.
ja? Mm. Vai manam kaut kādam nākotnes tēlam, uz ko es virzos. Mm-hmm. Ja? Un es to mēģinu atspoguļot jau dziesmas tekstā, lai tas ir tā kā organiski un interesanti un nu, tā kā nebanāli, varētu teikt, tur nu, tie ir sarežģīti uzdevumi, lai to visu ieliktu iekšā. Tad arī tas pats rīmēšanas, tas, ko sauc par rhyme schemes, jā, yeah. rīmēšanas schēmu, visi tie paterni sarežģījās. Un līdz ar to es nonācu jau līdz tam, ka es vienkārši rakstu, tas ir kā uzdevums, man vienu dienu var nesanākt, vienu dienu sanāk vairāk, bet es, katru, nu, es vienkārši mēģinu, vēl līdz es to visu uzkombinēju. Jautājums par paterniem. Jā. Šajā gadījumā vai rhyme schemes. Vai nav tā, ka protams, rhyme schemes, kad viņš veidojas vēl dabīgi, ir super, vai ne? Nu, tad tu vari. Vai nav tā, ka ja tu nu, teiksim, izmoki to rīmi, ka tas nav tā kā tik organiski un viņa beigu beigās, ne, jā, domā, kā ir tavā gadījumā? Es domāju, ka nē, man tas pirmkārtām, ejot caur šim procesam, es nonācu līdz kaut kā, vienā brīdī es atpazinu sevī, ka man, nu pieņemsim, arī, protams, ka diforši, ja tu kaut ko taisi, un tev sanāk. Ja es kaut ko rakstu, un man nesanāk, nu ā, man nāk sagurums, man nāk, agrāk nāca bezs par to, ka man nesanāk pārdzīvojums, un tas, protams, aizved līdz tam, ka man liekas, ar ko es nodarbojos. Nodarbojos to, kas man it kā nesanāk, ir pārdzīvojums. Tev bija tādas domas? Nu, noteikti, jā. Nu, tāpēc, ka zin kā, es jau esmu, nu, tā kā pavadījis reizēm, nu, ir kaut kādas dziesmas, kur man ir pirmais pants sarakstīts, ir piedziedājums, un tad ir otrais pants top 3 mēneši. Nu, tā kā, man ir bijuši tādi gadījumi, jā. Tā kā. Un es, pieņemsim, bija kompozīcija tāda, ko lai velk no, arī no trešās albas albuma. Yeah. Tur ir stāsts par trīs tēliem. Pirmais bija meitene, kurai nav ko vilkt drēbes, otrs, kuram nav ko vilkt ja zāle, un trešais bija evakuātora šoferis, un tad tas viss atrisinājās tur. Un es to, nu, man liekas, trešo pantu nu, rakstīju pusgadu. Nu, tā kā es pie viņa atgriezos, es domāju, tā, ar ko tas var beigties, kā tas var viss saslēgties. Es prasīju cilvēkiem, man neviens neko nevarēja ieteikt. Nu, saprot, jā, tā kā jā. Es vienkārši neatkāpos līdz, es nonācu līdz tam, ka okei, okay, tas ir šādi. Jā, bet tavu balsu skan tajās dziesmās tā kā tik tavas dziesmas neskan smagi, ne? Mm. Es nezinu, es varbūt... Bet tas jau ir, tas ir nākamais jautājums. Varbūt tas rakstīšana, ir mūzikas... Rakstīšana, tas ir viens. Izpildīšana, tas jau ir kaut kas cits. Tas ir tas arī, jā. Un tāpēc es gribēju to pateikt, ka es esmu neitrās klausītājs priekšties. Pat neesmu tavā tiešā auditorija. Nu, jā. Es esmu, bet neesmu tavā tiešā auditorija. Un tavas dziesmas skan... Tā kā tik viegli, nu, un arī liekas, ka tu tās dziesmas saceri baigi viegli. Mm. Jā, par to arī jautājums, jā, tāpēc, kā tas gāja, viss tur super organiski gāja, vai mazāk organiski, vai vēl kaut, bet to tu tas ir, tikko nu, redzi, arī izstāstīji. Jā, ir daudzi tie, nu, ir dažādi periodi, un dažādos periodos ir dažāds iekšējā resursa un vispār intereses ar to nodarboties arī daudzums, kas to, nu, kas to visu ietekmē. Bet runājot, nu, atbildot to jautājumu, vai tad, kad nu, kaut kāda ir sarežģīta rīme, kas tur ir izmocīta, jautājums jau nav par to, vai man viņi ir sarežģīta nākusi un tapusi, bet jautājums ir par to, vai beigās tā konstrukcija ir sanākusi dabiski skanoša, man liekas. Un ja tā ir dabiski skanoša, jā. Tad ir viegli to arī izpildīt. Un tu uzai, nu, kaut kādā veidā saproti, kā tas ir izpildāms vai tas nāk ārā. Bet citreiz ir tā, ka kaut kas sanāk, nu, vienkārši sarežģīta pati tā konstrukcija ir kaut kāda sarunvalodai neraksturīga un tā tālāk, un tad tas jau nenolasās arī citiem klausītājiem. Un par to vieglumu, par to izpildīšanu, varbūt tu vari... Nu, mana metode, pieņemsim, kā es to daru, mana metode, kā es to daru, es rakstu vienkārši ļoti daudz
teikus. Nu, tā kā ļoti daudz reizes, pieņemsim, es sarakstu pantu, un reizēm es viņu izpildu to pantu 30-60 reizes. Un vienkārši ierakstu sesijā ir 60 teiki. Un, nu tā kā... Un tu pēc tam sēdi izvēlies nu, to es, katru, jā? Ja? Tur ir dažādi. Citreiz ir kaut kā, ka vienkārši tas pēdējais pēkšņi jūta, ka okei, okay, viņš tagad skan, jo tas ir, nu tā kā mēģinājuma process, tas ir tā kā mēģinājumā, principā, okay. gan sanāk uztrenēties, jo nereti tie ir stāsti, kur ātri ļoti fiksi mainās attieksmes. Nu, ka man vienā divrindē saku tādu kaut kādu attieksmi, nākamā jā. Divrindē viņi pamainās, un man to vajag, nu, tā kā nožonglēt ar šo jā. Ar intonāciju. Jā, un tev vajag to triku atkārtot, lai viņš tev sanāk perfekti. Nu, jā, jā, un tad pēc tam jau vienkārši tu vari pa citām lietām domāt to, iemācoties jau visu to wordingu, un tas paliek muskuļa atmiņā, un tad jau var pie attieksmes piestrādāt, pie intonācijām un tā tālāk. Tad, un arī pēdējā albumā. Tur ir gabali, tur kā kurā gabalā, nu tur ir, teiksim, tev ir gabali, kur tu ieraksti Skandarbi. 30 celiņus un jā, izvēlējies. Jā, tu ir tās tev, jā, nu tur ir skaņdarbi, jā, tu ir tās pateikšu, kur iespējams bija visvairāk teiku. Tā, nu es tā, pēc atmiņas, man liekas, ka daudz bija, starp rindām, man liekas, tā dziesmā bija diezgan daudz. Tur, kur bija maz, un es gandrīz, laikam, ar tādu pirmo gājienu visu ierakstīju, tas bija dziesma tāda, kas saucās G komats. Nu, tur bija tā kā ļoti maz, ja, tur tāds viss easy. Bet no tiem sarežģītiem tu līdz tās vēl atsaukšu atmiņā. Ne, man jāieskatās tūlītās šajā sarakstā. Jā, droši atmiņā, paskaties. Atmiņā citādāk neuzpelda. Tā. Nu, piemēram, tagad tikai sākās, nu, kas ir Rozola kopā. Tā ir albuma titula dziesma Rozola un Čižika kopā. Man liekas, man bija ierakstīts aptuveni ap 40 teikiem, bet es beigās izvēlējos vienu no pirmajiem. Ok, jā? Tā arī gadās. Tā arī gadās, jā. Nu, tāpēc mega vīzija. Tur ir tā ir dziesma, kur es esmu tā kā divos tēlos. Tur vienā tēlā ir kaut kāds tā. Mana sajūta, kā pieiet radošam procesam, un otrs tēls ir tā kā kaut kāda mana parodija par kaut kādu cilvēku, ja kurš pieiet. Nu, tā kā, un tieši par to, ko tu stāsti, visam ir jānotiek viegli, es negribu nekur baigi grūzīties. Tur tieši tā attieksme, es viņu kariķēju tajā kompozīcijā. Es par to pat ne tik ļoti runāju, tas ir jautājums. Es vienkārši, man liekas dīvaini, es saprotu, ka es esmu... Līdz dažādām kompozīcijām nonāca dažādos veidos, un citreiz tas prasa baigo ieguldījumu un daudzkārtēju mēģinājumu un sešanos vēlreiz, un pārkāpšanu pāri sevītai sajūtai, ka tev nu, kaut kā tā mūzika jau, kaut kādai daļai ir jau visa apnikusi. Bet saprot, nu kā, nu, šis jādevada līdz galam, man ir tāda sajūta, jo tas ir tā vērts. Un tev ir tā, ka tev rakstot albumu jau kaut kādas pirmās dziesmas, ko tu ierakstīji, ka tu noguri no viņām, ka tu jau saproti? Man tā agrāk bija, tagad man tā nav. Es, nu, man liekas, nu, neviens tā nevar īsti iedomāties, cik daudz reizes man sanāk noklausīties, tāpēc, ka es esmu visos tais posmos klātesošs. Es ne tikai rakstu vārdus, es pats rakstu mūziku, pats aranžēju to, pēc tam rekur vēl visu izpildu un pats izvērtēju, un tā kā es izpildu, es vēl klausos, miksē okay. arī. Nu, nē, tur man palīdz un lielākoties miksē Sergejs Lalatins, ar ko es sen jau strādāju, bet es esmu vienmēr miksa procesā blakām sēžu. Jā, un es par to, ka tu raksti beats pats un tev ir savs stils, jā, nu, Tu ieslēdz Gustavo albumu 2023. gadā. Jā. Un tu dzirdi, ka tas ir jā, tas tu pats. Tu dzirdi, ka jā, tas skanē. Jo man liekas, ka nu, tā kā... Ir starpība. Protams, ir kaut kāds jaunāks, citādāks instruments. Tu paiet gadi, nu, tu jau nekopēji to stilu. Mm-hmm. Bet tas rokraksts ir absolūti skaidrs. Un man liekas pa... ok, tas nav trendā. Jā, nu, nezinu, šobrīd... Pēkšņi tu taisītu šito, nu, graimu un, jā, pēkšņi tu taisītu... Drillu, jā. Jā. Pēkšņi, ne, es domāju, tu tiktu galā ar to uzdevumu un, cipa, Gustavo Drillu albums, nu, cipa, arī ir okay. Bet man liekas, tas ir pārējošs, jo Drillu atcerēsies Pop Smoke,
jo viņš izvilka to un atcerēsies Grime zvaigznes no UK. Mm-hmm. Visi pārējie, kas leca pēc tam šajos vagonos, tas būs vienkārši pārējoši, un tās dziesmas nebūs nekad ikoniskas, manuprāt. Mm-hmm. Nu, Pop Smoke nopelnīja savu tur. Nu, viņš pirmkārt izvilka to visu, un otrkārt viņš vēl zvaigznes statusā, jo viņu nav vairs, jā, nu, tas vēl piedod. Un es domāju, ka tajā gadījumā, kad ir autoru mūzika, tāpēc es vēl gribēju par to jautāt, bet tu pats atbildēji uz šo jautājumu, ka tev ir autoru oriģinālā mūzika, un tas jebkurā gadījumā ir mākslas darbs. Nu, respektīvi, es nesaku, ka ņemt bītus ir nu, slikti. Nu, otrādi, protams, ka tev jāņem bīti no citiem beatmakeriem, bet ja tu māki vēl pats uztaisīt, jā, un tas... Jā, es visu kaut ko ņemtu no citiem cilvēkiem, un nu, tā kā, es par to daudz domāju vispār, tāpēc, ka jā. Man tas process, protams, nu, visu radošo procesu salēnina daudz vietu, kad man visur pašam ir jābūt klātsešam, un es ceru, ka es nonākšu līdz kaut kādai tai prasmei un atradīšu arī tos cilvēkus nākotnē, ar kuriem es varu paralēli sadarboties, lai to radošo procesu sev pātrinātu. Jā. Bet pašreiz, nu, man ir tā, ka es... teiksim, šie Skanderberi jaunā albuma Skanderberi, kas tapuši tas process, kā man veidojās un rakstās viņš ir tāds pamīšs, ka ir rekur kaut kāds, es uztaisu mūzikas sagatavi, tad es sāku rakstīt uz tās tekstu, tad izejot no teksta, es saprotu kā mūzikai, nu kā mūzikai jānotiek kaut kādām izmaiņām un attīstībai iekšēji, un tas viss iet roku rokā, yeah. ja, un Un šo ir sarežģīti, nu, es ar to saskāries, ka ir sarežģīti citādi cilvēkam nodot, ka rekur ir šitāds bīts, un es saku, un šeit ir jābūt kaut kam tādam, ir jāskar. Nu, tā kā tā ir noskaņa, ir jāsamainās. Jā, un viņš tevi nevar viņa attīstās. Sajust. Jā, un tas ir kaut kas tāds, ko es varu ļoti detalizēt un ilgi stāstīt par to. Man jā, nav slinkums protams. To stāstīt. Tas ir vairāk slinkums tiem cilvēkiem, kur teica, blīns, beidz jau viss. Es saprotu, ka es jau vairs neko nesaprotu, ko mans grib no mēram tā. Jā, un es tikai turpinu pagalvosies, tur vēl šitā un tur varētu tā. Un tāpēc es sēžu un veidoju pats pagaidām. Lai citiem neliktu to sajūtu, zinu, nu, saprati vienkārši, ka tas nestrādā, vai ne? Tas ir sarežģītāk, jā, pagaidām nav skaidrs, kā vai to nokomunicēt. Vai tu neesi atradis arī teiksim, to? Teiksim, ar skaņu režisoru, kurš strādāja, kurš šatad arī man nokomentē un iesaka kaut ko arī muzikāli un arī šur tur iespēlē, pieņemsim, ģitāru, jā, skaņdarbos. Teiksim, mēs esam jau atraduši kopīgu valodu, bet mēs jau arī strādājam no 2010. Gada kopā. Nu, tas jau 13 jā. Gadi un šo albumu pabeidzot... Tā kā viņš sēdēja pie māstera, es sēdēju un rēķināju, cik mēs esam gabalus kopā uztaisījuši ar viņu. 96. Nu, tas ir pa... Tie ir lielākoties Gustāvo ar Sturuls mirus dziesmas. Jā, visas uz saviem bītiem. Jā. Tie ir visi, kas ir taisīti uz maniem bītiem. Plus vēl tur ir klāt arī citu izpildītāju. Nu, pieņemsim, mēs projekti dažas dziesmas, kuras mēs arī miksējām pie Sergeja. Jā. Un tad bija ar Franco tādu grupu skaņdarbi, nu un tur vēl pa vidam bija kaut kāds sadarbības. Jā. Kā jaunā albuma uztvere, kas notiek šobrīd? Tātad, kā tu vērtē? Divas nedēļas, jā, pagad, šī ir otrā nedēļa, kopš albums ir, ne? Tu ir tās pateikšu. Pagad, nu, ne? Jā, sākās, divas nedēļas, jā. Pagājušā bija pirmā nedēļa, būtībā piekdien tas tika izdots, ja, tad 10 dienas šī... ir kaut kādas, nu, divas nedēļas jāpagājuši. Jā, kādas atsauksmes, kāda ir sajūta, ko tu dzirdi, ko tu jūti par to? Jo tu par albumu beidzot, tu teici, ka tu nejūti, ja? Tur tev bija tā kā... Vai ne? Jā, nu skaidrs, ka tajā laikā vēl nebija arī iespēja tik daudz atgrieznisko saiti kaut kur saņemt. Jā, protams, bet es domāju, tava sajūta šobrīd, ko tu jūti? Nē, nu, pirmām kārtām man ir gandarījums par pašu albumu, jo sanāca sakomplektēt tās dziesmas un visu salikt tā, ka es neesmu absolūti gandarīts nu, ar to rezultātu, jā. Jo tur pašās beigās, jau radošā procesa beigās,
pienāca klāt divas kompozīcijas, kas man likās bija iztrūkstošas. Nu, kopējā stāstā, jā. Jo es sapratu, ka albums sanāca ļoti pilns ar reprezenta tipa dziesmām. Ja? Nu, kā es to rakstīju ar domu, ka daļai tas varētu būt kā debijas albums. Un tas jau man rada prieku, un es redzu, kā, nu, ka tā bija pareiza izvēle. Nu, tā kā bišķīt iebremzēt un piestrādāt pie tiem skandarbiem, jo šobrīd saņemot atgriezinisko saiti, es jūtu, ka cilvēks saka, o, šitas gabals. A, viņš tāpat pašās beigās. Nu, tas bija tāds bejas ekspromptam. Ja, jā, un tā lielākoties, man liekas, atsauksmes ir foršas. Man jau pašam interesētu saņemt padziļinātākas, nu tāds atsauksmes okay, ar tādu analītiskāku. Tie, kas taisa analīzes, jā, lūdzu rakstiet recenzijas, lai Gustavs ar stāvu Rulsmirus jā. Varētu izlasīt. Nu jā, jā jo ir kaut kādi, nu daži, kas ir mums Latvijas apskatnieki, mūzikas apskatnieki jā. Ir uzrakstījuši, un man liekas, ka, nu es varētu tā droši teikt, ka tas ir... No abu viņu puses labākais, ko viņi jebkad par manu mūziku ir uzrakstījuši, man tā šķiet. Viņi tā uzrakstīja? Nu, man tā šķiet, izlasot viņu recenzijas, jūtu, ka šis apskatnieks neko labāku par manu mūziku pirmkārt okay. nav bijis bet uzrakstījis. Bet tad jautājums par vecumu, respektīvi, kā tev šķiet, skaidrs, ka tu raksti mūziku, tāpēc, ka tu esi mākslinieks. Jā. Pa lielam, nu, tev vienalga, nu, vienmēr patīk, ja mēs saņemt labu kritiku, bet tu esi pats galvenais. Ja tev, tīpā, ja visiem patiktu tās dziesmas un tev pašam nepatiktu, tev nebūtu gandarījums. Tas esi tu. Nu, kaut kādā redzā. Tas noteikti tā būtu, jā. Visiem patiktu un man nepatiktu, tad es teiktu, baļins, žēl. Jā, jā. Bet par jā, ko jautājums, jā? Par auditoriju. Kā tev šķiet, kādai auditorijai ir tava mūzika? Vecums? Vai... Nu, to es tev precīzi varu pateikt. Zini, kā es jau rakstot par to nedomāju, nu, par šādu vecumu. Protams. Tā kā es nespēju. Protams. Tu, pat, ja es tu... tur domāšu, kas nāk es no tevis? Neko baigi, nu jā, es runāju tā kā pirmām kārtām es jūtu, otrkārt, tā kā man pašam gribētos dzirdēt un liekas aktuāli, ja, un liekas interesanti. Bet tā auditorija šobrīd jau mūsdienās ļoti viegli var redzēt, kas ir tā. Nu, tā ko tu redzi iekšā? Es redzu, ka tā ir no 24 līdz 44 kaut kur. Tas ir tas. Tā ir lielākā auditorija būtībā. Nu, daļi, kas izauga, daļi jau ir jaunāka. Nu, teiksim, no 25 līdz 35 viņi jau ir nu, 10-20 gadu jaunāki. Un tā, tie 25 līdz tie 35, tā ir dominējoša arī. Jā. Nu, tā kā tie vecāki, kas ir jau tur virs 30, ja, un pārpa 40, viņi jau ir mazliet mazāk. Jo viņi pēc būtības laikam mazāk mūziku klausās. Iespējams, jā. Es domāju, ka ļoti forši pants ar mums vajag atpakaļ Gustavo, un tas, ka tu pats ironizē par to, tas ir super gudri. Man bišķi neliekas kopā ar tavu telti, tu tik vienmēr esi nosvērts, bet man liekas iekšā tev... Bet man liekas, nē, es... Tas vienkārši manas domas, jā. Mans brainstorms šobrīd, bet tu kopumā esi ļoti nosvērts cilvēks, arī no malas, mēs tagad runājam, tu tā diezgan. Mm. Bet es domāju, ka galvā tev dzīvo dažādi tēli vai no, es domāju, dažādi, zini, dažādi tas mūdi. Tas ir skaidrs, ka tie mūdi ir dažādi, tur ir jautājums, ka ir kaut kāds tas enerģiskums, kas ir dziesmās iekšā, nu kur parādās. Ikdienā, nu, pieņemsim ar draudzinu runājot un iedarbojoties, ir ļoti daudz joku un humora klātesoši paralēli. Nu, tās var būt dziļas sarunas, bet visu laiku notiek tā pārslēgšanās uz turienu. Yeah. Es domāju, ka Gustavo pēc definīcijas man pašam liekas arī šajā albumā ir krietni vairāk tāda rotaļāšanās. Jā, ar tur vārdiem, daudz rotaļāšanās. Jā, tā kā, jā, ar vārdiem, ar tiem tēliem. Es teiktu, tuvāk arī trešajai elpai, Gustavo. Jā. Man rotaļāšanās ziņā. Varbūt, jo man neskaidrs, ka jā, salīdzinot ar, teiksim, beidzot, tas bija vispār tāds, nu, dusmīgi skumjāks albums, teiksim, tā. Jā, nu, jā. Tāds Mob Deep vibes vispār, jā, to, ko jūs paņēmāt. Starts vispār bija tāds New Yorkas sākums, ja, tas drūmai, to drūmo hip-hop daļu
Jā, nu, nu lūk, un te, es domāju, ka man ikdienā ar tas ir klātsoši. Mēs jau šeit redzi, ejam šādās kaut kādos jautājumos, kuras tā kā nopietnāk sāku to apskatīt. Bet, nu, principā, jā. Sorry, es pārāk nopietnu šodien. Laikam tāds. Un, mēs veidojam sarunu, kā viņa veidos organiski. Jā, protams. Jā, protams. Ja mums, jo man šiet ir svarīgi, kāpēc, paldies, ka tu atnāci uz šo sarunu un bija... un ir ļoti svarīgi, kāpēc es gribēju, lai tu runā, lai klausās jaunie reperi, vai varbūt čalīts meitene, kuriem ir 10 gadi, varbūt, visticamāk, kāds no viņiem kļūs par, kāds noteikti kļūs par labāko mūziķi, vai populāra, ok, labākais nevar pateikt, populārākais mūziķis, vai krūtākais, vai mūziķis Latvijā. Mm-hmm. Nu, kāds no tiem, kam ir šobrīd 10 gadi, nu, kāds kļūs kādreiz, vai ne? Mm-hmm. Un lai tie vārdi, tā enerģija, ko tu dot no sevis, lai viņus pareizajā veidā ietekmē, varbūt piedzina to uguni, kuriem, kur viņiem, labi, es tagad par 10 gadniekiem runāju, ok, par 15 gadniekiem. Viņiem jau ir savi varoņi, jā, 10 gadniekiem, 15 gadniekiem, nē, bet viņi, citi varoņi. Nē, bet nē? Viņiem ir jāklausās cilvēkus ar pieredzi, jo tu esi izgājis savā karjerā tik daudzām lietām, un tik daudz esi gan atstājis aiz sevis, un joprojām turpina atstāt. Mm-hmm. Un tik daudz, es domāju, iedvesmojas tos, kuri šobrīd iedvesmo pārējos, ja? Nu, man liekas, tas ir, mēs, tas arī ir mērķis šim podcastam arī, ja? Lai, tāpēc varbūt tavs kāds novēlējums, tas ir it kā stulbi skan, bet negluži novēlējums, bet kaut kā ieteikums, varbūt ieteikums, sev 20 gadīgiem, ieteikums sev 18 gadīgiem, ko tu sev pateiktu darīt citādāk? Un tad tu saki sev, un tu dzirdies pārējiem. Es domāju, pārējiem. Ka, nu, sev 18 gadīgiem tur, es nezinu, vai es varētu ieteikt, tāpēc, ka, man liekas, tur nav tās kapacitātes to uztvert manā gadījumā, okay. Jā, 18 gadījumā. Tas, ko es varētu novēlēt, kam pievērst uzmanību, jā. Ja, tas ir īpaši tiem, kas nodarbojās ar radošu kaut kādu procesu, jā. Jebkādu radošu, vai tā ir mūzika, vai kāds cits, ka tu mēģini kaut ko izveidot, ja, un, nu, respektīvi, iemīlēt pamazām, pierast un iemīlēt to stāvokli, ka tev neizdodas, to stāvokli, ka tu esi saguris kaut kādu iemeslu pēc, nu, dzīves apstākļu dēļ, vai vienkārši no kaut kāda ilgstošas mēģināšanas. Pierast pie tā? Nē, nu, vienkārši. Pieņemt. Saprast, ka tas ir, jā, ka tas ir neatņemama procesa sastāvdaļa. Nu, tā kā, tādā veidā caur šo sapratni tu vari to iemīlēt, novērtēt un būt bišķīt mierā ar to, ka ok, man tagad neizdevās. Nu, tā kā, es piecelšos rītdien un vienkārši mēģināšu atkal. Jo bieži vien man liekas, ka tieši tas pārdzīvojums tajā brīdī, ka mums kaut kas nesanāk un šī nevēlēšanās saskarties ar to pārdzīvojumu arī aizved līdz tam, kad cilvēkiem krītās tā pacietība. Nu, kaut ko darīt vēl uz priekšu. Tas ļoti labs ieteikums. Jā, un tas ir šo stāvokļu iemīlēšana, tas ir pakāpenisks process, tas nav tāds vienā dienā. Viss tagad es tagad mīlēšu sagrubu vai ja, neizdošanos. Jā, tas ir pakāpenisks process, līdz kam tu vari nonākt. Jo tieši tāpatās mums pakāpeniski, man liekas, vismaz mani, manā bērnībā, nu, tā kā no dažādām pusēm iespaidoja priekšstats un iemājoja manī, ka kļūdīties tas ir slikti. Nu, ka tev, ja tev nesanāk, ka tas ir slikti un tas beigbējas radīja pārdzīvojumu. Un tad es pēc gadiem jau kaut kādiem tur patsmit nonācu līdz tam, ka man vajag speciāli darīt kaut ko, lai es kļūdos. Lai es saskartos ar kaut kādu tur kritiku, lai es saprastu, ka nekas man no tā nav. Un darītu tālāk, jo es savulaik esmu kaut kādas atsevišķas dziesmas izdevis, ka man bija iekšēja sajūta, nevajag to izdot. Un es domāju, kāpēc, kas notiks? Plīns, tur viss tur uztvers un citādi padomās. Tā dziesma Panāču saucās tāda. Tā dziesma netika iekļauta trešā elpā, albumā. Jā. Un man bija kaut kāds strjoms pa viņu. Un es domāju, blīns, tas ir stulbi, ka man ir strjoms, viņu vajag izdot. Jā. Un mēs jau, nu, kaut kādu pusgadu pēc albuma uztaisīju remiksu vēl un izdevu tās dziesmas.
Un kas notika trakākais, ka viņi nekur beigi neaizgāja. Nu, nebija tā, ka mani norakstīja pēc tās dziesmas. Kāpēc? Bet sajūta. Bet kāpēc, kāpēc Strums bija par dziesmu? Tāpēc, ka, nu, ka citiem mainīsies viedoklis par mani, ka man liekas, ka tā dziesma, teiksim, nav tik laba, kā, nu, kā, nu, kā ko sagaida. Un, es vienkārši. Un tas bija tad sākuma punkts, ka es sāku biežāk jau darīt kaut ko tādu, kur man... Man bija skaidrs sapratni, šito var nesaprast vai šito nenovērtēs. Un es tā kā laižu ārā un ar laiku tā sajūta, ka tur nāk tā negatīvā, negatīvais kaut kāds feedbacks, šarvien mazāk un mazāk man vienkārši ietekmē visu. Man šķiet, mēs ar tevi varētu mūžīgi runāt par tik aizraujošu stāstu par mākslu, tāpēc tev ļoti interesanti klausīties un cerams, klausītājiem, skatītājiem tas būs noderīgi un varbūt kaut kādos momentos tevi no jauna iepazīs. Es domāju, ka es pat ļoti tālu neesmu pajautājis visu, ko es gribēju, bet gan jau būs laiks tam. Ar ko tu šobrīd nodarbojies, ja tas tavs noslēpums, un izņemot mūzikas rakstīšanu? Jo, kāpēc tāpēc tevi es zinu, ka tu ar kaut ko nodarbojies? Tāpēc arī pajautāju. Bet ko tu gribētu par to pateikt? Un jā, varbūt kaut kas vēl no tevis. Paralēli šī albuma veidošanai, pēdējā albuma veidošanai, es arī biju uzsācis rakstīt grāmatu. Grāmatu, kurā ir apkopoti visu Gustavo un dziesmu teksti no 2001. Līdz 2011. Gadam. Raims Kīms arī ir. Nu, tās tieši kā reiz cilvēki varēs saredzēt, ja paskatoties uz to visu. Es domāju, tur iekrāsotas viņas nebūs tā kā YouTube, ja. Es domāju arī. Es varu to izskatīt šādu opciju. Ja, TikTok. Nu jā, un šiem dziesmu tekstiem klāt nāk stāsti par to kontekstu, kas notika tajā laikā. Nevis konkrēti, kā tās dziesmas tika rakstītas, bet vairāk notikumi. Grāmata ir tad lirikas stāsti. Lirikas, tā, un bildes arī no tā laika, kas to ilustrā. Kādam bija kādreiz tāda grāmata? Es neesmu redzējis. Es visticamāk, ka vajadzētu būt, man šķiet, ka tas nav nekas tāds, nu, tāds, ko nevarētu iedomāties, bet man likās, jā, ka tas interesants apkopojums. Ka jā, būs, tu stāsti par to konceptu, liekas. Vieniem rekur ir interesanti paši teksti, nu, kā dzēju viņu lasīt. Jā. Un kā viņš saiet kopā ar to dzīves posmu. Citiem, jā, būs interesanti tie notikumi, kas tur ir aprakstīti. Ir arī pierakstīts kaut ir arī lirikas no pēdējā albuma? Nē, tas ir tieši šajā punktā, tas ir no 2001. Līdz 2011. Gadam. Tas ir, principā, no tā laika, kā mēs sākām rakstīt, kā es sāku rakstīt latviski, principā, burtiski gads vai divi, līdz trešajā elpai, un pēc trešās elpas tur bija pāris gabali vēl, kas bija Everestā, dziesmanē pilsētā, mans rīmeikas, ja, šīs dziesmas, kaut kas tur vēl. Jā, nu, un tad tālākais posms, šitas būs atsevišķi citā grāmatā. Tad tu jau kā pieredzējis grāmatu rakstītājs, jā, ok, te būs sequel, un pēc tam būs trešā daļa. Jā, jā. Ā, super. Jo stāsti, man šķiet, ka šie stāsti varētu būt, nu, spriežot tā pēc atgriezniskās saites no manu līdzcilvēku, jā, tā kā atgriezniskās saites, var teikt, ka tie stāsti ir ar negaidītiem dažādiem pavērsieniem. Mm. Un tie ir kaut kādi tādi notikumi, kurus es arī pirms tam nebiju stāstījis. Es to redzu Latvijas hip-hops, Latvijas raps in the making. Jo tu esi liela figūra, nevajag to slēpt. Tāpēc... 1,80 m. Jā, diezgan liela repa figūra, jā. To būs tiešām interesanti lasīt un iepazīt. Un jā, ir viens ir grāmata. Tā, un divi. Šobrīd... Tu pie festivāliem strādā? Ā, festivāli. Nu jā, par koncertiem runāju. Šis nav uzpirkts. Man pateica cits cilvēks, lai pajautāju. Bet, jā, nu, tur jau ir diezgan skaisi. Ja tu man jautāji, pie kā es šobrīd strādāju, tad vairāk ir tieši pie tās grāmatas. Bet jā, šovasar no Gustavo būs tikai trīs koncerti. Šobrīd visi trīs jau ir izziņoti, līdz ar to es visi trīs varu nosaukt. Tas ir Pozitīvs, tas ir Summer Sound un Valmierā. Sorry, Tinte, festivāls Tinte. Es nepaskatījos pie... Tagad es saukšu vēlreiz. Un ir vēl viens, kura organizēšanā es piedalos, ir Straume.
Jā, tas ir hip-hop festivāls. Jā. Pozitīvus mēs tikai pāris dienas atpakaļ dzirdam. Tu tikai izziņots vienā dienā ar Metro Boomin. Jā. Metro Boomin, protams, vēl tikko nesen bija piedzimis, kad tu sāki rakstīt dziesmas. Jā. Bet, protams, viņš šobrīd ir ļoti aktuāla zvaigzne. Protams, tas būs vairāk DJ sets. Viņš vienā dienā sanāk. Man liekas, ka es esmu otrā dienā. Viņš ir pirmajā dienā. Jā, viņš ir piekdienas. Tev ir sestdiena. Tātad sestdiena, jā. Tie, kas ir šajos datumos Rīgā. Jā, tiekamies. Gustavo koncertā, pozitīvsā. Būs forši. Tā nav reklāma. Jā, un jā. Straume. Straume. Tu neuzstājies, Straume. Jo tu uzstājies pagājušajā gadā. Jā, jā, pagājušajā gadā. Bet katrā ziņā šogad, es uzreiz varu pateikt, nevaru šobrīd atklāt, bet būs baigais pārsteigums jau tuvojoties, ja Straumei. Šobrīd tiek izziņoti mākslinieki katru nedēļu pa vienam. Un restīvi tas line-ups pamazām atklājās. Mm. Šobrīd, man liekas, tie pirmie, kas ir izziņoti, ir Skutelis, IV un viņa. Un būtībā tas line-ups uzplauks un beigās būs arī tāds foršs pārsteigums. Foršs pārsteigums. Jā. Var minēt. Tu man neuzminēsi. Nē, tev, davai. Čipa, device atgriezīsies. Ko? Device un scandaling. Nē. Tas būs cits pārsteigums, bet man liekas, ka daudziem būs patīkums. Un tas arī būs kaut kas pirmreizīgs, kas vēl šim nav noticis vispār. Ok. Jā. Tad rekur, tavam piemēram atkal seko. Comeback era. Jā, iespējams, bet šajā gadījumā tas nav comebacks, es uzreiz garantēju. Jā. Tāpēc es saku, tas ir pirmreizīgs šāds, nekas nav noticis. Ok, būs ļoti interesanti. Jā. Mēs gaidām vasaru, mēs gaidām grāmatu, mēs klausamies tavu jaunu albumu, mēs klausamies tavu veco stafu, mēs klausamies ar stavu Rules Mirus. Viss ir pieejams Spotify, iTunes, visur. Tāpat kā šis... Podcast. Ir starp citu jaunais disks, arī ir pieejams beidzot LV tieši CD formātā, tie, kas grib palasīt. Un šis hūdīs izskatās kā arī. Man no sākuma likās, ka uzrakstīs Hugo Boss, bet pēc tam es paskatījos. No, tā ir evolūcija, kas pāriet uz G komats. Jā. Arī tādas lietas mēs sežam un domājam. Nu, tu esi, saku, mākslinieks visā savā... Paldies. Paldies tev par šo sarunu. Paldies par sarunu. Un tiekamies... Pasākumos. Tiekamies, jā. Straumē. Paldies tev.